Paldies, ka biji kopā ar mums. Rīga savā stilā. Rīga savā stilā, bet viss kārtībā. Nu, pirmais skala beidzot. Nē, otrais. Frunze. Otrais, jā. Es sāku domāt, jā. Bet, īsumā, šodien Rīga atlaid galveno treneru. Ziņa šodien pati aktuālākā, jā, Rīga atlaida Denisu Laktionovu. Runas gāja, kā jau mūsu Patreoni zidu čatā, ka jau pēc Valmieras spēles bija tādas runas, tas bija jau cik? Tas bija diezgan sen. Jā, un tikai tagad. Jauns treneris pagaidām nav zināms, bet, Kristian, kā domā, kāpēc? Ot tu, aktieris, muzikants, kā domā? Kāpēc šie šķiršanās? Jā. Šķiršanās, manuprāt, tāpēc, ka Rīga nerādīja to spēli, vismaz čempionāta sākumā, to spēli, ko no viņiem gaidīja, un to spēli, kuru piedāvāja uz papīru šie uzvārdi, kas bija savākt komandā. Spēle klēmēja, Rīga neizskatījās labi, pēc tam, paldies Dievam, tas punkts viņu kaut kādus aizcēra un likās, ka varbūt ieskriesies. Iepriekšējā kārtā pat pirmā sagrāva šo sezonu notika, kurā Upurs bija klubs no Daugavpils, no Jūrmalas. Un, klubs no Daugavpils, Jūrmalas no. Bet klausies, bet vienalga viņi turpat augšā kopā ar Valmieru, ar FS. Un atkal mani liepainieki tagad laikam aizmētās, nomētās ar tomātiem. Liepājā vēl sliktāk, bet viss kā bija, tā arī paliek. Bet arī šis gadījums, ka treneri nav gadījumā tā, ka pēdējā laikā, virslīgā vispār pēdējā laikā, nu gadu divu griezumā, vienīgais, kurš ir labprātīgi pamets savu posteni, nav Frunce? Nu labi, no, tur arī jābūt, es padomāšu, bet... Tur arī tādi apstākļi, ka skaidrs tur bija, ka viss ļoti grūti, naudas nav un tā tālāk. Tur bija dīvaini, ka tur kāds paliek, zin kā, labprātīgi, tāpēc tas nebija tāds pārsteigums un ir tīpaši, bet tas bija tāds solis, jā, skaidrs, ka. Bet es neatceros, tiešām neatceros, kurš pats aizietu, bet kopumā tas taču pasaulē ir pieņemts ļoti populārs. Nu kā, nu, tas ja pilnīgi neiet... normāli, trenera ikdiena, trenera dzīve, no. Kas nākamais? Nākamais, Daugavpils, mums arī ir bildīti, nu, fantastiski, Andrejs Čirīņevs. Es domāju, nākamais treneris Rīgas. Aha, nu paga, pa nākamo treneri neviens neko nezin. Rekurtē mums Aivars Baranovs, mūsu producents, mākslinieks un cilvēks orkestris sazīmē šitādu ļoti populāru. Andrejs Kaļiņins ar pretēji ar... Es nevaru teikt daudz mazāku, tur vispār, manuprāt, naudas nav Daugavpilī. Un punktu ziņā gan Liepāja apsteidz, gan arī Rīga laikam jau patāvu, bet nu vienalga, tas ir priekš Daugavpils, manuprāt, tas ir liels panākums, kā jau arī Andrejs pats teica, ka tas ir panākums priekš viņiem. Kristian vēl sakara pakomentē šito Daugavpils fani, divi mūsu atbalstītāji Patreoni, laikam nu, saskatījās hokeju un izveidoja šitādu bildīti. Es teiktu tā, beidzot. Tiešām beidzot, jo šīs ir kartona figūras. Džeki uztaisīja kartona figūras un laikam ar kluba svētību šīs figūras arī nokļuva stadionā. Es piedāvātu Jurī, ka mēs arī varētu sevi izprintēt un kādam klubam piedāvāt. Mēs jebkurā stadionā varam atrasties, jo mēs esam par Latvijas futbolu un visas komandas mēs atbalstam, lai arī Valdis domā, ka mēs Liepāju neatbalstam, bet atbalstam. Būs grūti Kaļiņiem, ja nākamās spēles, bet bumba ir apaļa. Nē, tad redzēsim. Mēs jau ar šito memi negribam novēlēt tur kaut ko Liepājai, vienkārši tas taču humors, viss taču saprot. Kas vēl, Kristiņš, šodien? Es gan piedāvātu vienu uzlabojumu šim te, kur Džeki bija savas kartona figūras novietojuši stadionā. Manuprāt, šādi te būtu labāk. šis labs. Andrejs Kaļiņins, kad es aizsūtīju viņam to memi, viņš pateica, šis ir sliktākais, ko es gribētu, nu, kā treneris, jo es zinu, cik tas ir grūti. Un viņš ar to nekripetiņu nelepojās. Kāpēc viņa spēlēm treneri iet projām, bet nu, šitādi sanāca šogad, kā saka. Tā kā
Kas ir, vēl ejam tālāk, kas pēdējā laikā noticis, nu jā, nu Valmiera paklupa Jūrmalas Smiltīs un piekāpās Jūrmalas klubam Spartak. Kristēns spēle skatījies, es godīgi skatījos tikai otro puslaiku kopā ar Liepājas faniem, un es teicu, ka otrajā puslaikā Valmiera nebija nu, tik laba, kā bija iepriekšējā spēlēs. Tad man teica, ka pirmais puslaiks vēl bija sliktāks. Kas notika pirmajā puslaikā? Atkal trīs maiņas, atkal kas tur? Nu, Tamas savā stilā, nu viņš redz, ka spēle, nu, ja kaut kas neapmierina, viņš vienkārši rauj nost. Es gan atzīšos, es spēli neredzēju, es tajā laikā tīrīju basēnu. Nu, ne jau savu un ne jau milzīgu maziņu, bet tomēr tīrīju un ar vienu acu tikai spēli tā. Tu piestrādā par basēnu tīrītāju? Tas nav tik pervers, kā tu domā. Klausies tev un skatītājiem arī jautājums, vai jums neliekas, ka tas stāsts, par ko visi runāja, ka Valmiera baigi tādā tempā spēlē, pressings, ātri un energo, tāda smaga spēle, stils smags tāds enerģētiski, vai neiet uz leju Valmiera atkal? Kas to, lai zinu, viņiem, manuprāt, ir labs, es nezinu, kā futbolā, bet citos sporta veidos labs fiziskās sagatavības treneris Lakuč. Un tie puiksi jauni. Es domāju, ka nu, viņi nu, izturēs, es pieļauju, ka izturēs. Nu. Nu, un tagad, Kristiāna, arī skaties, kā reizes, es domāju, ka Valmierai pašā laikā, kā saka, trīs nedēļu pauza. Viņi trīs nedēļas virslīgā nespēlēs, tagad, kā Tamas teica, presa konferencē trīs brīvdienas un tā atkal. Sāks šansēt divreiz dienā. Nu, būs interesanti, kādā stāvoklī atgriezīsies Valmiera pēc izlases. Jā, Valmieras klupiens. Ejam tālāk. Jā, pirmā sagrāva virslīgā. Rīga FC Upuris nu, bija jā, Tukuma Daugavpils Jūrmalas komanda. Tavs komentārs? Nu, kā, es jau rakstīju arī Twitterī, par ko no anonīma konta mūs ar tevi apsauca par dzeltenajiem žurnālistiem, bet to, ko es skatījos pirmajā puslaikā, man nebija nekādu tur tādu, zin kā, jautājumu, bet otrajā puslaikā tas viss baigi aizdomīgi izskatījās. Nu, un visu spēli presingot pret Rīgu, viesos, vai nu treneris ir diezgan vājš treneris, un es teiktu, pat nav gudrs, Vai nu arī otra, baigi viltīgs un baigi patīk nauda, jo arī vārtsargs tur izpildījās tā, ka nu, pret spēcīgu pretinieku visi cenšās. Tā nedara. Jā, tā nedara, teiksim tā. Nu, aizdomīga spēle, skaidrs, ka tās ir tikai aizdomas un nekādu pierādījumu nav, bet nu, man tā no malas likās, ka atgriezos 12. 13. Gadā, kad bija Gulbenes Ilūkstes un Jūrmalas pārējā šitā visa kompānija. Jūrīgi, nākamais punkts. Mūsu kādreiz lielā cerība, vēlēs vegani un labs futbolists, Ontožāns, pamet Minhenes Bayern sistēmu. Līdz pakomentēšu, te Kaspars izlasi lūdzu. Kaspars par spēli BFC pret Riga. Šī bija pirmā reize, kad pie faniem atnāca pats Skalpu Andrejs. Skalpu Andrejs. Tas parāda, cik svarīga šī spēle bija trenerim. Nu, vienkārši jūs nelikāt kartonā skatītājus iepriekš, tāpēc viņš nezināja, kur iet. Par Ontužānu, Kristiān, es arī kaut kur jau esmu izteicies, ka man grūti kaut ko prognozēt, jo es esmu redzējis tik pat, cik, laikam, varbūt pat kāds no skatītājiem, klausītājiem ir redzējis vairāk nekā es, jo tās minūtes... Ārkārtīs droši vien, jā. Tās minūtes, ko viņš izlasēja, tur spēlēja, var redzēt, ka viņš prot apieties ar bumbu, ka ir vieglas, ka droši vien, ka viens pret vienu ir labs, bet nu, es nevaru kaut ko tādu konkrētu teikt par atgriešanos uz virslīgu. Es domāju, ka diez vai, tu zini, ka viņš atgrieztos, viņš neskaitītos kā ATP, ka viņš nebūtu latvietis, viņš skaitītos kā legionārs, bet varētu spēlēt izlasē. Nu, jā. Un tāpēc es domāju, ka jebkurā gadījumā tie klubi, kas var pēc Bayern, pēc Minhenes Bayern, es domāju, ka tur arī Cipari viņam nebija, skaidrs, ka kosmos tur nebija, viņš jauns spēlētājs, bet normāli priekš Latvijas.
tad viņi labāk to naudiņu iztērēs kādam pieredzējušam legionāram, kurš jau sevi pierādījis ārzemēs tādiem, nu, es tā kā piemēru, Šimkovičs, Milošovičs, un diez vai, ka top klubos mēs redzēsim Montužānu. Es drīzāk redzu kādu, nezinu, Šveices, tur lejas gala komanda, varbūt Bundesliga trešā. Es neticu, ka viņš atgriezīsies virslīgā. Ok. Nu jā, Klops taču vienmēr presingā spēlē, tas ir par Daugavpils vai Tukuma Jūrmalas komandas treneri. Jā, skaidrs. Jurī, vēl viena lieta. Denis Rakels. Šeit pēdējās spēlēs Kipras čempionātā nav pieteikumā, runā, ka pamat klubu. Kur tālāk? Denis Rakels savulaik ļoti perspektīvs un uzbrūkošs un as futbolists. Kur tālāk vedīs viņas ceļi? Edmunds no Vickas Twitter izteicās, teica minējumus, ka ticamāk uz Latvijas komandu, kura nekad nav pabeigta, jā, kur Baltkrievijai draudzīga un tā, nu, karošas Liepāja. Tavas domas. Dzirdēju arī šitās baumas un tagad es baidos samalot no kā vai no Edmunda vai no kāda cita. Bet šodien redzēju Instagramā storiju Denis Kipras saulītē, nu, tur tāda saule spīdēja plus 29 šaubos, ka Ventspilijā aiz loga ir plus 10 un lietus, un ka Liepājā ir tāds labs laiks. Tā kā joprojām viņš Kiprā, kas būs tālāk, nezinu. Nu, tas izklausās diezgan reāli, zinot visu to situāciju, kā Liepājā strādā, kā viņiem patīk selekciju veikt. Un man jau, es sāku piedomāt, ka tas nezinu, ir vai nē, es vienkārši piedomāju, lai tur atkal Liepājnieki nepainojās. Ka tas konflikts ar Karu ir tāds, ka ķipa, nu, mēs ņemam Rakelu, bet lai viņi kopā nav, tad Kara prom un Rakels pie mums. Zin kā, nu, es jau piedomāju, pats tas ir tā. Un tā kā redzēs, domāju, ka tuvākajā laikā tā skaņu es neizslēdzu. Tuvākajā laikā mēs zināsim kaut kādas ziņas, bet, Kristēn, stāsti par šodien jau viesis gaida. Jā, šodien mums aktuālā lielie divi saruna temati, kas nesen Patiesībā viņi samīlusuši jau ir sen, par to vienmēr runā un gribam ievies skaidrību par to. Latvijas futbola infrastruktūra. Te futbola laukumi gan mākslīgi, gan dabīgie. Un parasti tās runas par to, kāpēc man ir, kāpēc man nav un tiem citiem ir. Un lai kliedētu šo visu šaubu ēnu vai vienkārši uzdot jautājumus par to, aicinām kopā ar mums šobrīd Latvijas futbola federācijas valdes locekli, ja nemaldos viceprezidents arī? Yes. Jā, arī Latvijas futbola federācijas viceprezidents. Viens no viceprezidentiem. Turpini, Jurī? Pirms es turpinu, man WhatsAppā ienāk ziņa, ka Ontužāna cena Vācijā ir 20 tūkstoši mēnesī. Tā kā alga. Alga, jā. Tā kā diez vai mēs viņu redzēsim virslīgā. LFF prezidenta viceprezidents Sergejs Kovaļovs, Tukuma futbola darbonis, prezidents droši vien ilgadējs. Sergejs Kovaļovs šodien par sintētiskajiem laukumiem un vispār kopumā par infrastruktūru. Sergej, labvakar! Sveiks! Labvakar, kungi! Mūs dzirdu labi? Ļoti labi jūs dzirdu, jā. Gan redzu, gan dzirdu. Tas ļoti labi. Jums tur kausu daudz. Jūs paši sportojat vai tās visas Tukuma komandas? Tā ir, Jurī, tā ir pagātne. Pagātne. Tā ir mana pagātne. Skaidri, Sergej. Es parādīšu bildi, par ko arī bija cepiens. Varbūt pakomentējiet, Sergej, lūdzu. Šeit ir laukumi, kur mainīs sintētisko... Stadiona, kur mainīja sintētiskos laukumus, 49. Smiltene un Ostvalda vidusskola, kur trenējās pārsvarā Alberts Smiltene, un es zinu, ka Ostvalda ir nepareizi, ka tur visvairāk trenējās tomēr Dinamo. Ko jūs domājat par šo cepienu un cik tas ir vispār logisks, nezinu, vai tās ir muļķības? Nezinu, vai būs tā korekti nosaukt tās pa muļķībām. Ja? Nu, ka tās nav patiesības, tas ir viennozīmīgi. Ja? Jo jāsaprot vienu, ja? Ka visi šie laukumi nosauktie, viņi ir pašvaldības īpašumā. Viņi nepieder ne Smiltenes klubam, ne Albertam, ne Dinamo, ne Supernovai.
ka šie klubi, nezinu kāds Milton, bet Rīgas klubi visi maksā Rīgas pašvaldībai vai atbildīgai institūcijai nomaksas. Mm-hmm. Sergei, bet kāpēc tieši šitie stadioni un kā, nu, es saku, zin kā, tam vienam krievu propagandas Krievijas kanāla vadītājiem ir savpaģeņē, nedumāju, bet šeit var redzēt, ka, nu, ka ir pulks, Alberts, nu, šitas viss tā no malas izskatās. Nu, zinu, Juri, visu var savilkt kopā, ja, un da jebko, jebkādas sazverestības teorijas, da jebko. Sāksim ar Smilkam. Smilten bija no laukums, ja es nekļūdos, ir uzklāts 2007. Gadā. Tātad jau 14 gadus. Ja, mēs redzam, kāda izaugsme bija Smiltens futbolam no tā laika. Jau 7. Gadā es domāju, ka neviens pat nedzirdēja par tādu. Smiltens abūs, manuprāt, vienu brīdi bija. Bija tāda komanda pirmā līgā spēlē. Bet pateicoties Smiltenes futbola cilvēkiem, futbola Smiltene aug, un 7. Gadā tika ieklāts šīs te sintētiskais laukums Tepera stadionā. Es pats tur vēl kādreiz otrā līgā spēlē pret Smilteni, tur bija šausmīgi zaļais laukums, nesakopts teritoriju, nu ārprāts, tur bija tas 2000. Gada sākums. Pagāja, nu jau, skait 14 gadi, tagad nomainīšu šo te sintētisko laukumu. Rindā šīs laukums bija 17. Gadā, bet 17. Gadā līdz ar to, ka pašvaldība nevarēja izpildīt šīs te Latvijas futbola federācijas prasības, apgaismojums, laukuma izmēri, ģērbtuves tās pašas, jā, tu jau noteikti biji te par stadionu, un neesi bijis, nu, žēl varētu tagad apmeklēt, un tev vienkārši nebūtu ar ko šobrīd salīdzināt. Man ir jūs ko salīdzināt, kāds viņš bija, un es redzu kādus ieguldījumus veikus pašvaldību šajā te stadionā. Sergei, šeit es tevi pārtraukšu. Pastāsti uzreiz skatītājiem, klausītājiem par to, kā tehniski notiek, jo mēs bieži dzirdam, ka LFF jābūvē stadions, LFF jāuzliek jauns laukums. Mēs atgriezīsimies tālāk pie 49. Bet kā tas notiek? Lai skatītājiem un ieinteresētiem būtu skaidrs, Latvijas federācija nebūvē stadionu. Viņa piedalās ar līdzfinansējumu stadionu būvniecību. Un šis līdzfinansējums ir vērsts uz šiem tiem laukumiem. Tātad, nu, vienkārši salīdzinājumu, lai uzbūvēt jaunu stadionu ar mākslīgā laukuma segumu, nu, minimālām prasībām vajadzētu pašvaldība izterēt 1,5 miljonu. Nu, tas pēc maniem aprēķiniem, nu, nemazā. Paga, parastu bez tribīnēm? Ar tribīnēm, ar ģerb, nu, ko mēs uzskatām par tribīnu. Nu, tā kā Mārupē aptuveni, ja tāds. Jā, bet Mārupē jau nopietnis tribīnas, tur jau nav tāds pārvietojums. Es pat salīdzināt varbūt ar RTU stadionu, ja tur būtu apgaismojums, apžogojums, normāls ģerbtuvs un daudz mans pieklājīgas tribīnas. Un futbola federācija, izvērtējot to, kurā vietā šī stadions būvējas, vai pašvaldība ir gatava ieguldīties šajā te nožogojumā, apgaismojumā, ģertuvē, stāvlaukumā un visā pārējā, tikai tad futbola federācija izskatu te iespēju piedalīties ar savu ieguldījumu šajā stadionā. Un tas, nu, mūsu variantā, ja pat tādā teiksim, skarbākajai, ja, vai dārgākajai. Tie ir 200 tūkstoši šīs tam mākslīgais, pilnizmēr mākslīgais laukums. Bet tīri pašvaldība... segums tīri, ja? Jā, segums vai ir segums bez elastīgā slāņa un ir ar elastīgo slāņu, un to jau droši vien pēc tam arī Gunters pastāstīs. Jā, viņš ir diezgan kompetents un guru šajā jautājumā. Bet reāli futbola federācija piedalās tikai ar līdzfinansējumu. Izvērtējot to, kādas ir tradīcijas šajā vietā, kāda ir klubas ilgspēja attīstība šajā vietā. Tikai šajā gadījumā futbola federācija vēlreiz nebūvē stadionu. Mm-hmm.
Kristēn, lūdzu, man ir jautājums. Kā izpaužās tā lieta? Federācija meklē pašvaldību, ja pašvaldība meklē iet tā pie federācijas? Kā notiek tā komunikācija? Biežāk sanāk tā, ka tomēr pašvaldības nāk pie federācijas. Bet ir arī tā, saprot, tā ir, Kristiāna, tā ir tā trispusēja sadarbība. Futbola federācija, klubs vai tas cilvēks, kuram tas futbols ir sirdī noteiktā apdzīvotajā vietā, un pašvaldība. Ja ir šī te, jāsaprot, ka šobrīd neviens mazais klubs, neskaitam Rīgu vai RFS, pats nevar stadionu uzbūt. Ja, tātad pašvaldība vienalga viena no tām sastāvdaļām. Jābūt tam trakajam futbolistam vai ar to futbola gēnu iekšā, lai noteiktā teritorijā to bīdītu uz priekšu. Un tad ir pašvaldības finansējums un ir futbola federācijas finansējums. Šāda te stadiona būvniecība, futbola stadiona būvniecība. Sergej, bet skaties, es aizmirsīšu, bet... Šobrīd, Smilteni neņemam, Rīgā ir 49. Jā. Un Ostvalda, jā, bet ir šobrīd RTU stadions, kur vienīgais no šiem trijiem, kur notiek virslīgas spēles. Es saprotu, ka futbols nav ne tikai virslīga, bet kāpēc? Un par RTU arī daudz mēs bieži dzirdam, ka ļoti sliktas kvalitātes. Tā, Kristiānas, tevi liekam nopauzēšu pagaidām. Pamēģināsim. Jā, Kristiānam kaut kas tur... Kāpēc nevis RTU, bet 49? Kāpēc, ka RTU teiksim, tā nāca mums jau tāda piekabē no teiksim, tā iepriekšējām valdēm. Un RTU ir neizpildītas saistības, kas attiecas uz apgaismojumu stadionu. Šobrīd mākslīgos laukumus, segumus liekam tur, kur ir šīs te mākslīgais apgaismojums. Jā, bet jā, mēs atrodam kopsaucējs ar RTU pārstāvjiem par apgaismojumu izbūve, ģertuvs izbūve un teritorijas sakopšanu. Nav nekādu šķēršļi arī RTU stadionā. Sergej, bet pa 49. To vidusskolas laukumu vai ir iespēja tur uzbūvēt, uzlikt laukumu, lai tur pilns izmērs būtu derīgs? Platumā jā, garumā nē. Ko lūdzu vēlreiz? Platumā var, garumā nē. Tur nepietiek tie 104, 105 metri, nevar tur nekādīt izpiet. Tur no vienas puses ceļš, no otras puses būdiņas tās. Ģertuvs. Jā. Tā, šeit bija jautājums, kuru mēs arī gribējām uzdot, Valdis Kalns, par stratēģiju vispār LFF ziņā, vai ir tieši stratēģija par laukumiem, mēs runājam konkrēti par laukumiem, mēs zinām, ka tagad Liepājā, cik es saprotu, jau viss ir apstiprināts, būs tā halle piepūšamā, to neņemam, bet par sintētiskajiem laukumiem vai ir plānā stratēģija kaut kādi jauni laukumi vai tikai atjaunot, pastāsti vairāk? Attīstības stratēģija plānošana šobrīd ir mums 4 gadu garumā. Jā, tad uz 10-20 mēnesi, tad mēs skatāmies uz 4 gadiem. Jā, uz kuru laiku mums ir šobrīd UEFA finansējums. Uz to arī skatāmies. Katra pašvaldība šobrīd, ja es nekļūdos, mums ir pieteikums no Daugavpils, no Valkas un no, arī no Liepājas par Daugavu stadionu rezervu laukumu no segumu nomaiņu. Mēs izskatām katru šo te pieteikumu un skatāmies, kāda sadarbība mums bija iepriekš par šo te vietu. Kādas attīstības iespējas ir šajā vietā, un tad mēs pieņemam arī kolēģiālu lēmumu. Cik Latvijas futbola federācijā gadā aptuveni varētu tādus laukumus, laukumu maiņu veikt? Saprot, šajos 4 gados mums ir plānoti, ja es nekļūtos, 16 laukumu, 8 lielie, 8 mazi. Tātad 8 pilnizmēra laukumu un 8 60 laukumu. Bet tas ir šajā 4 gadu griezumā.
Kristēne, ir jautājumi? Protams, ka ir jautājumi. Ok, piemēram, nu bieži vien tie stāsti, kāpēc viņiem ir, kāpēc mums nav, kāpēc, piemēram, viesītē ir afigēnijas laukums, es tad muldu, ja? Bet aizkrauklē nav, bet un tepat laikā varbūt te pašā viesītē, es nezinu, kā tur ir. Varbūt viņiem pat nav, ir ļoti maz bērni vai kas trenējās, un viņiem tas laukums ir. Un tajā pašā citā pilsētā ir daudz, kas trenējās, bet laukums viņiem nav. Vai arī šis dalība ar futbolu nodarbināto cilvēku skaits ietekmē šo vai tur laukumam būt vai nebūt? Noteikti. Cik viens no kritērijiem, kurš nosaka, vai mēs piedalāmies šajā, vai mēs gatavi piedalīties šajā vietā infrastruktūras pilnveidošanā. Nodarbojošo skaits. Nebūs tā, ka mēs tagad liksim laukumu, nezinu, pļavas vidū, kur nekā nav, kur nav futbols. Nu, tā, arī pašvaldība ir jābūt ieinteresēta šajā te mūsu sporta veida attīstībā. Ja šīs ieinteresētības nav, nu, es neredzu iespēju variantus, kā to atbalstīt. Mums Bet varbūt... Bet šajā ziņā RTU stadions un, piemēram, ja salīdzina RTU un 49. Vidusskola, kur ir vairāk nodarbinātība? Šobrīd, pateikšu, kur ir vislielāka nodarbinātība? No... Tā noslodze, laukuma noslodze, kur ir tie laukumi? Jo, nu, kamēr Sergejs meklē, jo manuprāt, kā reiz, tas arī ir viens no svarīgākajiem, nu, ot, ko Sergejs teica par pļavu. Es tev arī pateikšu. Runēt par RTU eksploatācijā nodots RTU stadions 12. Gadā. Spēļu skaits 18. Gadā 107. 19. Gadā 153, 20. Gadā 95 spēles. Runa un jāņem vērā to, ka RTU stadiona nav apgaismojums. Līdz ar to viņš netiek izmantot visu gadu treniņu procesam pareizi. Nu, kad ir tur, ziemas mēnešos, sešos jau visu. Četros jau visu. Nu, lūk, runājot par 49. Skolu, 12. Gadā uzklāts laukums, 2018. Gadā notika 102 spēles, 19. Gadā 126 spēles, 20. Gadā 69 spēles. Un, principā, šo laukumu izmanto gan vispār izglītojošā skola sporta stundām, gan pēc tam arī futbola klubi Alberts, Meta, kas vēl tur darbojas, ja? Tātad šo noslogojumu, nu, manuprāt, 49. Skola ir 100% noslogojums. Mm. Par Daugavpili bija man arī pašam jautājums, bet te mums arī no Daugavpils skatītāji. Kristēn. Nu, mani jautājums ir, ka Daugavpils, what the fuck, kāpēc tur nav normāla laukuma? Kas tā pa spēķi ādu? Jā, reku, Kaspars Orbidāns no Daugavpils jautā. Izstāsta lūdzu par LFF un Daugavpils domes līgumu par DOC, laikam Daugavpils olimpiskais centrs, laukuma infrastruktūras plānu, kur saguma maina Latvijas futbola federācija, bet apkārt infrastruktūru tribīnes pašvaldība. Kā teikt kontrolēta izpilda no pašvaldības puses? Nu, no pašvaldības puses, kā tiek kontrolēta lūdzu jautā pašvaldībai, ne man? Nē, vai LFF kontrolē pašvaldību, kā viņi izpilda? Kontrolējam, skatāmies, no šobrīd, ja jūs sekojat līdz, ka pieņemam lēmumu ļaut, tas runa ir par eksponādi, ja? Ne par celtnieku, bet par, par eksponādu stadionu. Nu jā, sākuma līgums paredzēja tur daudz verenīgāku būvi, kurā varētu notikties augstā ranga sacensības. Manuprāt, tā bija otrā līmeņa stadionā. Būtu jāatbilst. Šobrīd šīs te prasības ir samazinātas, tātad nebūs vairs ģertuves pie paša futbola laukuma,
ģērbtuves tiks izmantotas olimpiskā centra ģērbtuves. Tribīnes arī vairs nav tādas, kādas bija paredzētas. Vispārējais apgaismojums vispārējais ir. Atļāvam Daugavpilī samazināt šīs te prasības. Mēs ļāvam... Bet kāpēc tā notiek? Sergej, bet bija taču saruna, noruna, kā saka, kāpēc... Nu, skaidrs, ka labāk viņiem jājautā, bet kā jūs domājat, kāpēc viņi... Nu, šobrīd, Juri, kā būt labāk? Mēs sūdzam iekšā tiesā Daugavpils pašvaldību par līgumu neizpildu un pieprasam no viņam 234 tūkstoši atmaks. Kas no tā būtu ieguvējis? Ilūkste. Ilūkste viss ir labi. Ilūkste 7. Maija lēmums, ārkārtas domas sēde, viss ir labi. Ilūkste. Tā, Kristiāns pazuda. Nē, bet es vairāk par to, kāpēc, kā jūsuprāt, kāpēc tur ir kaut kādas politiskas, jā, problēmas, ka tur viņš... Tu jau pats redzi, kā un kas notiek Daugavpilī. Nu, es negribu iesaistīties, un, manuprāt, futbola federācijai nav jāiesaistās šajās politiskajās jezgās. Jā, nu, tur ir sava dzīve, lai viņam izdodas viss. Sergej, ko vispār runā par Daugavpils otro laukumu un kā federācija skatās uz to, ka tomēr tur notiek vislīgas spēles uz to celtnieka stadionu? Vai vispār federācija iesaistās kaut kādās pārunās, lai tur nomainītu laukumu? Jā, šobrīd mēs saņēmam vēstuli no, vai iesniegumu no Daugavpils pilsētas domas, par to, ka pilsēta doma gatava sakārtot celtnieku stadionā. Gan apgaismojums, vienmēr sakot, izpildīt visu nosacījumus, lai futbola federācija palīdzētu piedalītos ar šo te mākslīgā laukuma nomā. Jā, bet manuprāt, kamēr nav izpildītas iepriekšējās saistības, kas attiecas uz Esponādu stadionu, mums vajadzētu iepauzēt, tad pašvaldība izpildīs savas saistības, kas šobrīd uz papieru. Tad mēs varam runāt par nākamo soli. Šeit... Tas ir mans viedoklis. Kamēr... Viktor šeit prasa par tiem, par tām spēlēm, ko tu nosauci. Nevis jautājums. Tas bija oficiālās spēles, un šīs ir vēl divreiz vairāk draudzības spēles. Nu, es absolūti piekrītu Viktoram. Jā, protams. Es nosaucu oficiālās, bet cik ir draudzības, cik ir treniņu procesā. Cik tiek izmantot laukumi. Bet tad, ja mēs salīdzinām atkal, atgriežamies pie 49. skolas un RTU, vienā ir apgaismojums, otrā nav. Tātad, ja 49. skola tiek lietota 12 mēnešus gadā, tad RTU stadions, diemžēl, viņš nevar tik izmantot. Sergej, tu infrastruktūras, kā saka, guru, ja? Nē. Jā. Ok, ir Guntars Indriksons. Ok, tas būs vairāk, bet es domāju, ka tu ciparus droši vien, ka zini. Ot man sāpīga tēma vēl pēc tā laika, kad es spēlēju, Ventspilī nav gaismas. Cik plus mīnus saprot, ka viss var mainīties, atkarīgs no vietas un tā tālāk. Cik gaismas, lai uzstādītu, cik daudz naudas vajag, lai gaismas būtu stadionā? Minimālā apjomā vai to, ko mēs pieprasām? Pasaki gan tā, gan tā. Minimālā apjomā ap 130 tūkstoši, tā, lai būtu tie 350 lūksi un atkarīgs kāds, tas visas apakštācijas un kas, nu, uz 200 tūkstoši. Tu esi no tukuma, Ventspils nav tālu. Tu vari man atbildēt, kā tu domā? Skaidrs, ka tu nezini, kāpēc Ventspilī par šo laiku, 20 gadi kā uzcelts stadions, kāpēc tur nav gaismas? Juri, tu forši jautājums. Skaidrs, ka tu nezini, bet tu man jautājumi. Skaidrs, ka tu nezini. Bet es nu, tev taču ir viedoklis, Sergej. Man ir viedoklis. Manuprāt, ja pilsēta var uzbūvēt tādu mūzikas skolu vai to mūzika centru un vispārējo, nu, bitīt metos uzstādīt apgaismojumus centrālajā laukumā olimpiskā stadionā. Tu vienkārši domā, tas ir gribēšana vai negribēšana, jā? Es,
tieši tā ir. Es domāju, ka tā ir vēlme vai... Miks Tomas jautā, labs jautājums, man patīk. Kas notiek tad, ja privāts klubs bez pašvaldības iesaistes, kuram maciņš plašāks un veido savu bāzi uz savas zemes, vai arī tad LFF līdzfinansēs laukuma izveidu? Nu, piemērs, Jelgavs futbolu klubs. Privātais, Māris Pēlans, visu cieņu. Cilvēks cīnās, cenšās. Ieguldās un futbola federācija piedalās. Privāts klubs piedalāmies arī šajos projektos. Kristian, tu kur pazudies? Pēc iespējas vairāk mums tādā cilvēka, ka Jelgavs šefs, ka Māris Pēlans, vai katrā, vismaz, nezinu, ja ne novadā, bet apgabalā būtu mums tādā Lai arī mani šodien te pieviļa mans lokālais internets, jautājums vēl būtu tāds, ka vai kaut kā tiek kontrolēts tas, kā šie LFF līdzfinansētie laukumi pēc tam tiek uzturēti, jo tas ir baigi, nu, kā es saprotu, tā uzturēšana un viņa kopšana ir baigi svarīga. Netiek kontrolēti, šobrīd vismaz ne, paļaujāmies uz godaprātu, uz apsaimniekotai godaprātu, bet ko šobrīd cenšamies izdarīt, un es ceru, ka mums arī izdosies, Haralds Gudermans liels šīta projekta nu, tāds caurcitējs un ieviesējs, šo te stadionu pases, kur būtu atzīmētas visas šīs te kopšanas laiki, kas un kad ir darīts ar šo te laiku. Jo šobrīd katrs rulē tā, ka grib. Un es jums pateikšu, ka Celtnieku stadions, ja viņš tiktu, pienācīja kopts, viņš nebūtu tādā stāvoklī, kāds viņš ir šobrīd. Un par to mēs varam runāt par daudziem laukumiem. Bet visinteresantākais ir tas, ka tādā perifērijā, ja, nu, ne centrā, laukumi tiek kopt. Un nopietni pie tā pieeja. Bet tieši Rīgā, nu, un pierīgā, nu, ir tā, ka ir. Par Rīgu vēl parunāsim, man tā kā šis raidījums ir uz pusēm mans un Kristiāna, un tīpaši, ja Kristiāns ir pazudis. Sergei, kas notiek ar manu dzimto pilsētu Ilūksti? Vai, jo ilgi tur karojat, es saprotu, vai nekarojat, izstāstis? Nu, nē, nu, nē, ar vienu nekarojam, ar visiem cenšamies atdarbūt. Zini, kā es, Juris, labāk tāds trauls miers nekā labs paši. Ja, nu, ar Ilūksti bija tā, mēs bijām tikamies ar mēru, Ilūksti mēru, šajā tikšanās piedalījās vēl divas personas, viens FC lokomotīva vadītājs un vēl viens no Ilūksti domas, manuprāt, arī Ilūksti sporta skolas direktors piedalījās. Runa mums bija par lielo stadionu. Ar lielu laukumu Ilūkstē un mums aizbraucam, paskatījāmies uz šo te vietu, kur varētu būt. Nu, un kad mēs sākam runāt jau ar mēra kungu, kad mēs izstāstam nu, šo te sadarbības modeli, ka mēs nebūvējam stadionus, ka cilvēki mīļie jums būs pašiem jāieguldās, jāuztais viss, un mēs piedalāmies tikai ar šo te virskāru. Ja, nu, Tad man bija tāda sajūta, ka šī lielā stadiona būvniecības iespēja tāda nedaudz pieplaka. Ja? Nu, kad mēs izskaidrojam, ko un kā mēs, kādas mums ir prasības, lai mēs piedalītu šajā projektā, nu, tad viss daudz maz nostājās savās vietās. Nu, un šobrīd runājot par Ilūksti, to, ko no... Haralda Gudermaņa arī saņem pašvaldības ārkārtas sēdē 7. Maijā nolemts projektu atbalstīt un tagad gaidām vēstules no pašvaldības par termiņiem, kontaktpersonu un turpmāko šo te projektu virzību. Bet tas šobrīd runa ir par laukumu 40. Uz mazo, ja? Jā. Bet es ceru, tas taču nebūs laukums pa virsu lielajam zaļajam. Nē. Citā vietā. To zaļo laukumu var savest. Manuprāt, viņš arī šobrīd ir nesliktā stāvoklī. Bet nu, viņa ir savest.
Jā, par to kopšanu mēs parunāsim ar Gunteru Indriksonu. Viņš jums atbildēs par visu. Un tu, kur es Gunteram piekrītu, ka mākslīgais laukums ir nu, tikpat dārgs, cik ir zaļais laukums. Ja nevēl dārgs. Ja tu gribi viņu pienācīgi kopt un tā, ka to jādara. Sergei, mēs te mazliet pieskārāmies tai uzpūšamo haļu tēmai. Liepājā skaidrs, nu tā vismaz no malas izskatās, ka viss ir kārtībā, ka būs. Pastāst varbūt par plāniem, vai ir jau kaut kādas iestrādes, kur nākošās būs? Juri, mēs esam runājuši ar vairākam pašvaldībam un ar privātiem klubiem. Šobrīd šis te mērķis, pabeigt šos te divus projektus, ja, Rēzekne un Liepāja, lai mēs varētu parādīt, ka lūk, kungiem mīļie, kuri neticēja, ka to var izdarīt, lūk, mēs to esam izdarījuši, un tad mēs redzēsim šo te tālāko virzību. Sarunas ir bijušas ar 15 pašvaldībām. Nu, reālas, ko es redzu, nu, vēl ir trīs pašvaldības, kuras būtu teiksim tā, 22. 23. Gadā, kur būs gatavs iesaistīties šajā te projektā. Varētu nosaukt? Nē, šobrīd es te nenosaukšu. Rīgā ir plānots kaut kas? Ir Rīgā plānots, jā. Pastāst varbūt lielos vilcienos tev kā viceprezidentam, kā valdes loceklim, tieši infrastruktūras ziņā, kas būtu tas, kad beigsies tas termiņš, kad tu pateiksi, labs darbs padarīts, kaut kādu, nezinu, laukuma ciparos vai vēl kaut kas, vai ko tu gribētu panākt šajos gadiņos? Realizēt šīs te visas ieceres, kas mums bija mūsu programmā, kad mēs startējām šajās te vēlēšanās, varam tādu visu nosaukt, ja? Kad viss tas, kas bija rakstīts uz papīra, būs realizēts. Tad tas ir 7 halas, tie ir 16 laukumi, vai nomainīti vai jaunu stadionu, kad visu to, ko mēs biedriem mūsu solījām, ka mēs izpildīsim. Tad es pateikšu, jā, Sergei, tu esi padarījis labu darbu. Sergei, šeit jautājums atkal no Daugavpils par piepūšamajām. Cik piepūšamas ir drošas? Vai Lietuvas gadījums, kad uzprāga šinī ziemā Viļņā, tiek ņemts vērā šis atgadījums? Noteikti tiks ņemts vērā, un mēs runājam, kāpēc tā notikās. Viņiem nebija uzstādīta. Vai tur nostrādāja cilvēciskais faktors. Tur nebija automātika, tur bija cilvēciskais faktors, cik man ir zināms. Un tas apsaimniekotais vai cilvēks, kurš atstājuši te haļu uz nakti, vai nu nebija ieslēdz šo te drošības sistēmu, kad ja lielāks spiediens uz hali, vairāk sāk pūst tur iekšā tajā membrānā gaisu. Bet noteikti mēs runājam ar dolu pārstāvu par šo te situāciju, un viņš mums solīja, ka tas, nu, principā nevar notikt. Sergei, vēl tāds jautājums, kas bija bieži populārs, kad jūs gājāt uz vēlēšanām ar šo programmu par piepūšamajām hallēm. Neatceros kurš, bet arī Twitterī rakstīja, ka izdevīgāk ir ilgtermiņā tādas nevis piepūšamās, bet lielas normālas halles, ka tās ir lētāk apkalpošanā un ilglaicīgi ir uzvarētāji. Pastāsti varbūt, kāpēc ir izvēlēts tāds ceļš un nevis otrādi. Sergei, piedod, pazudi kaut kur no paša sākuma, nevarēja dzirdēt. Runājot par šiem stacionāram halem un piepūšamajam halem, salīdzinājumu, piepūšamā hale pati izbūva, viņa ir lētā. Uzturēšana, jā, viņa varētu būt nedaudz dārgāk nekā monumentālā halle. Ja? Bet vēlreiz, mēs paši, ka futbola federācija, mēs nebūvējam. Mēs būvējam sadarbībā ar pašvaldību. Mm-hmm. Un viena lieta ir uzbūvēt, otra lieta ir uzturēt šo te halli. Pēc tam, pēc uzbūvēšanas, nodošanas eksploatācijā. Un šo te rūpi uzņemas pašvaldību. Un tad jau pašvaldība skatās, varbūt,
būvēt piepūšamo hali, nebūvēt vai būvēt monumentālo hali, vai nebūvēt vispār. Mēs nākam ar savu piedāvājumu pie pašvaldību. Sergei, vai tiesa, ka Ventspilī atteicās no šī projekta un teica, ka ja būvēs, tad tikai stacionāro? Nē, vismaz sarunās ar manim, kad mēs esam apciemojuši Ventspils vadību, pilsētas vadību, ka viņi atsakās, nebija nevienu vārdu par to. Izvērtēsim, paskatīsimies, tur diezgan pragmatiski cilvēki. Izvērtēs, paskatīsies, vajag, nevajag, bet tā kā nē, mēs nebūvēsim, nē, tā nebija. Hokejs vispirms šajā, tā kā šeit par hokeju arī ir Kristiāna izlasi jautājumu. Kā ir ar jūsu mājavietu, ar futbola federācijas ofisu, vai viņš būs tā kā hokeja halē, ja tomēr pēc tam atgriezīsies futbola laukums? Mums tika solīts, ka atgriezīja un cik piedaviem es sarunās, ka tiks atgriezis futbola laukums. Bet jūs zināt, ka mūsu politiķiem domas mainās ļoti aši un kardināli. Es neko neizslēdzu, bet paļaujos uz virs un vārds, ka saglabāsim šo te futbola vietu. Šo vietu futbola. Būtu amizanti, ja Latvijas futbola federācija būtu blakus ledus hallē. Kristiāna, tu pazudi kaut kur, tev ir varbūt jautājumi, mēs jau vairāk pa pusstundu pļāpājam. Es jau nezinu, ko jūs izrunājāt, ja man te bija tehniskās problēmas, mans internets vienkārši. Labi. Skaidrs. Nelabāšos. Tad te bija, Sergei, viens jautājums ne pa tēmu, bet nu, tu esi viceprezidents. Vai LFF nākotnē ir plāns mainīt zīmolu Vilks, Didzis jautā uz citu tēlu, vai varbūt ir kāds izvirsījis šādu iniciatīvu? Par citu tēlu iniciatīvas nebija šobrīd. Par Vilka neaizliekšanu, bet mazāk lietošanu, teiksim, šādas iniciatīvas ir, jā, izteiktas. Nu, ja tu man prasas personīgi, ne kā viceprezidentam, bet kā cilvēkam, man šis Vilks nepraud. Vilks, ok, kā zīmos, bet asociēt viņu ar, teiksim, nacionālo izlasi, nu, nē, es negribētu viņu asociēt ar nacionālo izlasi. Tomēr es esmu tāds konservatīvs uzskats cilvēks, jā, un man tomēr mūsu tā vecā emblēma, viņa man tuvāk sirdī. Vilkam nav ne vainas, bet kā saka, jā, tāpat kā ar Ventspils Gērboni. Jaunajam nav ne vainas, bet vecais ir mīļāks. Nu ko, laikam šodien... Jā. Vēl man viens jautājums, izmantojot tevi kā viceprezidenti, ja? Pirms mirkļa mums bija cepiens, nu, pavasarī tāds. Pat tām leģionāru maksām, kur sacepās Sagaina ragos, tur federācija ar virslīgas vadību vispārējais. Vai kaut kāda virzība federācijā šajā jautājumā? Mēs satiksim savā tajā laikā virslīgas pārstāvim un šo te jautājumu izdienās. Ja tu man prasi par leģionāru maksām, manuprāt, jā, viņas būtu jāpalielina, jāpaaugstina, bet tam būtu jānotiek pēc sarunām ar virslīgas klubiem. Tātad tam nu, jābūt, zini, nu nedrīkst tā, es esmu tagad pie varas, es paņem cirvi un certu galvu nost. Ir jābūt dialogam, ir jābūt sarunam. Ja, un ir jābūt skaidram redzējumam, kur tad šo te iegūto naudu no virslīgas klubu īpašniekiem mēs ieguldam. Manuprāt, viņi jāiegūda jaunatnē elites futbola, jau mūsu jauniešu elites futbola. Tas ir mans viedoklis, bet nu, mēs diskutējam, mēs runājam par to. Sergei, liels paldies un ceru, ka kādreiz vēl pieslēgsies, ceru, ka tev patika. Paldies par laukumiem, es domāju, ka tagad skaidrāka bilde cilvēkiem. Jo, zinkā, kā es visu laiku saku, ka daudz nesaprašanu, jo komunikācija slikta un dažreiz gribas, lai kāds no jums atbild arī kaut ko Twitterī, lai nekaunās atbildēt Twitterī cilvēki. Juri, es neesmu Twitterī, es esmu Facebookā, ja kādā ir
Bet mans telefons ir visiem pieejams, man var zvanīt jebkurā laikā, un tā, ka tu, ja tu, viena lieta, ja tu man uzraksti messengeri, otra lieta, ka tu man uzvani, jā, piezvani, sarunājam, viss ok. Nu, man tomēr gribas dzirdēt to balsi, kas ar manim runā. Jā? Ok, un redzēt sevi. Sergei, liels paldies un veiksmi, tad, lai projekti mums īstenojās. Nu, tev novēl nopirkt savu basēnu. Nevajadzētu. Paldies! Es uz olimpisko iešu, ja? Bet kā mums te komentāros raksta, olimpiskā centra vadības var teikusi, ka futbola eika tu daļi ko, daļi ko. Un patiesībā, es, ja viņi tā ir teikuši tiešām, es olimpisko saprotu, jo ja pielāgošana maksāja dažas miljonus, kā saka, to visu pielāgotu, ja? Tad jaukt nost, nu atvērt lētāk, sanāk, to paturam uzbūvēm jaunu halu futbolu. Mēs tev jautājums tas, kurš par to ir maksājis par to pielāgošanu. Ja? Un kam tas maksājis pāris miljonu? Vai tas mums maksāja, vai tomēr pasaules hokeja federācija? Sergei, Kristi, mēs aizmirsām vienu jautājumu pie reizes, nevaram nepajautāt, jo skatītāji, vai Latvijas stadioni ir Covid droši un kad skatītāji, kad mēs iesim iekšā. Ir kaut kāda informācija, ir kaut kāda virzība? Pastāsti par šo jautājumu. Man nav šīs te informācijas. Laidīs stadionā, manuprāt, šo jautājumu ir jāuzdod pie varas esošajiem mūsu valstī. Ja, nu, manuprāt, šī slimība ir. Mēs visi saprotam, ka ir. Mēs zinām, kā ar viņu cīnīties. Mēs zinām, kā ir potēt, kā ir jāievaro distance. Tas, kas šobrīd notiek, tas, manuprāt, tas nav pareizi. Ja ir jau viskaut kādi paņēmieni vakcīni, distancēšanas, viss. Un, manuprāt, tā ir tāda politiskā izlemšana, ļaut vai neļaut. Bet, Sergei, vai no LFF ir kaut kāda virzība šai jautājumā? Nezinu, vēstules, sarunas, pārunas? Vai jūs redzat? Lobijs ir? Es zinu, kā, kad man šo te jautājumu uzdod, es saku, cilvēki mīļie, jūs paskatāties, kāds ir basketbolam lobijs valdība? Kāds ir hokejam lobijs valdība? Ko viņi ir panākuši? Ko? Neko. Neko. Un... Mums reāli šobrīd, nu, mums nav tādu lobiju, kas izlobēt. Manuprāt, mēs izdarījām fantastisku darbu, ar ko mūsu virslīga bija pirmā, kurai bija iespēja spēlēt. Ja jūs atceraties pagājušo gadu, kad viss šis te jāzga sākusies, tieši futbola federācija pirmā ir izstrādājusi šos te Covid noteikumus, lai vispār sacensības notiktu. Un tikai tad pārējie sporta veidi, pārējais federācijas pārņem no mums šo te pieredzi. Tad, Sergei, šobrīd par skatītājiem šobrīd laikam... Šobrīd es nespekulēšu ar to, es negribētu uzņemties atbildību, lai tu man pēc tam pateikt, Jurī, klausies, bet tu man teici. Bet pacenšaties, lūdzu, Sergei. Nu, Jurī, što smagu, tu satvarju. Ja nenāks, es printēju tādā. Jā. Sergei, paldies liels un tiekās tad nākošais un dariet savu darbību. Paldies. Paldies. Čau. Es domāju, ka skaidrāk ir palicis, kā arī fanus, redz kā nevar pateikt, ka liekas, ka vasara nāk, bet nu, cilvēks negrib teikt tā, kā nav, laikam, jo, bet es ceru, ka strādā pie tā, Nu ko, pirms mēs dodamies tālāk, es pārgādāju datoru uz telefonu, karoši te labāks internets mani. Pirms mēs ejam tālāk, jā, maz paldies mūsu atbalstītājiem Betsēf, paldies Patreoniem. Patreoni mums te bija kaut kur bija jaunākie Patreoni, mums bija, es nevaru atrast, kur mums ir Patreoni, te mums tik daudz, jā, reku Raivars ielē. Paldies, Krister, T, Arve, K, Reini, A un Ģirt, B! Jā, un atbalstīt pa pāris kausiem var šeit, bet mums ir arī savs lielāks atbalstītājs Betsafe, paldies Betsafeam, paldies Playoffam, paldies Slava Salum, tiekamies pēc īsas reklāmas pauzītes.
Sveika. Kristians. Līga. Čempionu līga. Šeit komentārs, jā, Becēf, paldies Becēfam, komentāros te skarbi skan Lietuva, Igaunija jau sen notiek mazgadīgo čempionāti, mazgadīgo. Kādu sporta veidos mazgadīgo čempionāti? Dīvaini skan tas. Labi, ejam tālāk, jau pulkstens 10, Čikāga arī mūs gaidīs, es ceru, ka Ofors pieslēgsies no Čikāgas. Darams. Ar Oforu ir kā ar bitēm, neko nezinu, ko sakāt. Nekad neko nevar zināt. Kristian, kas mums otrais vietas, davai. Nu, ja mums pirmais bija LFF pārstāvis par infrastruktūru, kas kur ko būvē, tā ir viens cilvēks, kurš Indriksons, jā, bet ne tas Indriksons, ko jūs visi padomājat, aktuālāks un šobrīd stabili labāks Indriksons. Cilvēks, kurš ļoti labi pārzina stadionu īpatnības, pats bijis, ja nemaldos, labu laiku skonto kompleksu, ne te pārvaldnieks vai saimnieks vai kaut kā tur. Par to visu zināja Fišku. Un arī šobrīd sociālajos tīklos bieži, kā saka, birstē prātu būvniekiem par dažādām neizdarībām stadionos būvniecībā. Un arī Valmieries, ja nemaldos, un viņam ir sāp pa daliņu stadionu. Kas, kāpēc un kā. Un par to arī parunāsim ar mūsuprāt šobrīd lielāko Latvijas visus publiskajā telpā stadionu un futsporta infrastruktūras ekspertu. Čau, Guntar! Čau! Dzird mani? Guntars, jā, dzird, Guntars ir raudājis divas dienas pēc Valmieras zaudējumas par Jūrmalā. Kas Valmierā? Kas Valmierā? Tamazu nesit Valmierieši tur ar rungām? Nezinu, kā Valmierā parasti stāvē žog pēc spēles. Nu, tā kā visi normāli fani šobrīd stāvē žog. Tur slokā es izbaudīju, cik forši, ka stadionam ir jumts. Tu biji iekšā, jā? Tu šoreiz tiki vipiņā, jā? Jā, un es izbaudīju, cik lieliskai stadionam ir jumts un nežēlīgi gāzi, bet nesalīgi. Stadionam jumts vajag. Pirmais, ko es gribētu pastāstīt par šo stadionu, es jau bildīti iemetu, varbūt tu zini aptuveni cipariņus, kad viņš bija uzcelts par jūsu veco daliņu stadionu. Vai, es to vēsturi tik dziļi nezinu, es kaut kad vienreiz lasīju, bet es aizmirstu, bija kaut kādi 30. Gadi, kad viņi uzcēla pirmo reizi, tad 90. Gados viņi šitā atjaunoja. Nu, tagad ir pagājuši vēl 30 gadi, un viņi tagad atjauno, nu, pa lielam nevis atjauno, bet būvē pa jaunam, tur nekas no vecā palīdzis nav. Tā, kur te, un reku, šitā viņam ir jāizskatās, jā? O, jā, ne, zin kā, tajā 90. Gada stadionā, tad man bērnība diezgan pagāja, tur jauta. Tur bija ēnainās poršās basketbola laukumi un priedes un porši un jautri. Un prezidenta Pirms... kaus. Un bunģis mēs tur lasījām. Zin, kas bija labs pasākums? Mēs, tā, ka bija tas bunģiņa laiks, tad krāja bunģiņas visādas. Es nezinu, jūs krājāt, nekrājāt bunģiņas? Es no bunģiņām taisīju robotus visādas tur līmēja kopā. Jā, jā. Es nekrāju, es nodevu pudeles bērnībā. Tas arī. Jā, ot. Tagad tās prezidentās bunģiņas vārds, tad bija tas prezidenta kaus un visādi ārzemnieks apbraukuši ar savām īpašajām bunģiņām. Un tad tās īpašās bunģiņas tur stadionā bija uz izcēršanu. Es ar kādu laikam savāds. Nu, tur viens bija pasākums. Guntar, pirms mēs ejam klāt visiem tiem nopietniem jautājumiem, šis arī būs nu? Nevis tāds, ka pasmieties, bet kā tev šis projekts vispār patīk, nu tādos lielos vilcienos? Tu jau esi arī redzējis viņu dzīvajā, un arī projektu ir ok? Daliņu stadions? Jā. Daliņu stadions ir, zin kā, viņš ir tīri foršs stadions. Ja viņi tā atmet, to, ko es tūlīt teikšu, ka viss ir slikti, viņš šobrīd būs, nu, es teiktu, ja ne pirmais, tad otrais labākais Latvijā. No tā viss, kas šobrīd tur būs. Nu, ar visām... Kurš pirmais? Trīnēm. Kas? Kurš ir pirmais stadions? Zin kā, es teiktu, ir trīnieks. Ir trīnieks. Skonto no viedokļa, ka tas ir futbols. Tad, nu, ja mēs runājam tīri no futbola, mēs šobrīd vairāk no futbola, vai ne? Skonto no tā, ka pie laukuma ir tribīnas, no pārējās infrastruktūras slikti,
vēl ar vienu slikti novecojis. Daugavas stadions ir fantastisks no, nu viņš neteika fantastisks, bet šobrīd labākais no telpu izvietojuma no organizatoriskā viedokļa. Ja, nu, skatītāji un tie, kas ir fani, tie jau parasti ar organizāciju nenodarbojas. Viņi neizjūtās sāpes, kas ir federācijas darbiniekiem noorganizēt kaut ko un arī komandām atbraukt un ģērtos un vispārējais. Tad Daugavas stadions šobrīd būtu labākais. Nu, un tad Daliņa stadions būs tur kaut kur pa vidus starp visu šito. Nu, ar to, ka viņam laukums būs tālu, tas tikpat slikts kā Daugavas stadions. Bet tur neko nevar izdarīt, nu tā viņš ir. Nu, tā viņa ļoti tālu tur ir laukums, tālāk nekā Ventspilī? Tur būs tālāk nekā Ventspilī. Nu, apmēram tāpat būs dišiņi tālāk, bet, nu, zikā, ir jāņem vērā un ir jāciem, es laikas teicu, futbols ir jāliet. Nē, nevis Daliņš, bet ir jāciena sporta veidiem, ir jāciena vienu otru. Latvijā droši vien, ka būtu labi, ja būtu viens nacionālais futbola stadions. Tas ir vienkārši nereāli. Centāmies vienreiz nesanāca. Bet tādās pilsētās kā Valmiera, Ventspils, Liepāja, Jelgava, Jūrmala, Daugavpils, nu nevar atļauties pašvaldību, nu ja klubs to var atļauties, tas ir cits stāsts, bet pašvaldība nevar atļauties būvēt divus lielus stadionus, vienu vieglatlētu, tikai vienu futbolu. Nu tas nav normāli. Un es cenšos visu laiku uzsvērt un es ceru, ka kādreiz aizies, nedrīkst būt cīņa futbols vai vieglatlētika stadionā. Nu, es atkārtošu nenogurstoši, ka ja stadionā ir standarts skreiceliņš, pa vidu standarts skreiceliņam ir futbola laukums standarts. Viņi lielās organizācijas savā starpā to ir noregulējuši, ja nemaldos 2000 gadu sākumā. Viss tur vairāk nav, tur viņiem nav strīda, viņi ir salāgojuši savus izmērus, viņiem viss ir skaidrs. Neskaidrības ir mums vietējiem. Mēs strīdamies, kad ir šitādi standarti, tādi standarti, bet nu, šeit laikam būs jāmet kaut kāds akmens vieglatlētu lauciņā, viņi paši savus noteikumus nelas, diemžēl. Es esmu smutājis, ka vairāk izlasījis, nekā vieglatlētu paši viņus ir izlasījuši. Tie būtu kā tiem visiem objektiem, jā, no tur pa stadionu? Vai par ko tu runā, par kādiem noteikumiem? Es kaut ko par to pašu skreicelīgu. Nu, Daliņa stadions ir kā viens no tiem piemēriem. Tad, kad es viņu apskatījos to projektu 4 gadus atpakaļ, tad tur bija nestandarts skreiceliņš, un pa vidu bija nestandarts futbola laukums, un vēl tālēkšanas bedra pa vidu ielikt. Nu, tu nestandarts? Tā arī bija vairāk nestandarts nekā viņi ir šobrīd. Un tad man vēl nācās kaut kādā brīdī vieglatlētikas federācija pāris tikšanās pārliecināt, ka tur vajag standartu, jo pretī sēdēja arhitekts, kurš ar putām uz lūpām negribēja pieļaut, ka viņš varētu arī kļūdīties. Viņš teica, ka viņš ir baigo standartu uzzīmējis. Jā, viņiem tajos noteikumos ir iekšā ierakstīts, ka ir 4 varianti iespējamie, bet, jā, bet tur ir, nu, es nezinu, tāda vesela lapa veltīta uz to, ka Jā, vien jūs būvēt jaunu, jā, vien ir iespējams, jā, vien kā vien jūs varat, un visiem iespējamiem veidiem rekomendējums reku šito izmēru. Viņš visvieglāk izbūvējamies, visstandartāks, vislabākais skriešanai, vislabākie rādījus. Nu, un tas ir tas, kas dar arī futbolam, tas ir tas, kas dar arī vieglētiem. Es sapratu. Tā, nu? Guntar, mēs ķeramies klāt tavai sāpei. Laukumam? Tavs Twitteris, jā, laukums. Aiziet, nu, mēs visi redzam, ka viņš ir slikts. Nav slikts? Nē, slikts. Viņa nav. Izstāsti, kas ir izdarīts nepareizi vai viss ir pareizi, vienkārši, nezinu, nepaveicās pastāsti? Nu, zin kā, to futbola laukumu arī ir vesela epopēja garumā. Man bija tā iespēja būt arī būsapulcē ar būniekiem pašvaldību, un es jau gadu, pusotru gadu atpakaļ, no jau janvārī, mēs šo sarunu sākām, un tā, tas jautājums no būnieka bija apmēram tāds, nu, ko tu ieradies, mums jau treku viss jau gandrīz gatavs, uzbērsim mēlzeļu un būs viss kārtībā, iesēsim zāli. Es, nu, tajā brīdī, kad es dzirdu, jūs uzbērsiet mēlzeļu, tur jau mums sākās problēma. Kā? Jo
viņiem projekti arī bija ļoti skaidri. Viens no zālīm ekspertiem, kas mums Latvijā divi tādi pa lielam ir, bija uzrakstījis arī priekšrakstu, kādam būtam futbola laukumam jābūt. Un nu, ir jau tās divas iespējas. Viens futbola laukums ir ar melnzemi, tā kā mēs sakām, nu, tā nav īsti melnzemi, bet nu, mēs viņu saucam par melnzemi, un otrs ir uz smilts bāzes. Nu, Jurijs kā futbolists pazina, zinās starpības starp Skonto stadionu, kurš ir vairāk uz smilts bāzi, viņš gan bija pacietis, jo tajā laikā arī savas pieredzes aerācijās un tādas nebija, tagad man viņas ir vairāk arī vairāk zina. Un tad viņš zina, cik smagi laukumi ir, piemēram, Liepājā, viņš ir rudenī viss... No Valmierā, cik es atceros no 2003. Gada vai kurš tur bija, kad es tikko sāku vislīgā, tad tur arī viņš bija vēl sliktāks nekā Liepājā, tur bija tā. No, glina, no, tie... glina, kā ir jā. Glina latviski? Māls, jā. Nu redz, un tie jau ir tie smagie laukumi tajā brīdī, ka tur ir tā smilts ir tā, kas laiž to ūdeni cauri, un smiltī zālīt lieliski aug, nekāda vaina viņai nav, saknītēm ir kur aiziet. Bet tā melnzeme nav, viņa uzsūc ūdeni, un tad veidojās dubļi, un peļķis un vispārējais. Nu, es nezinu, Jurijs ir pieteikami daudz spēlējis atkal, pieminējuši to pašu Skonto stadionu peļķis, es domāju, viņš īpaši tur nekad nav atcerējies. Nu, tāpēc, ka tur bija uz smilts bāzes būvēs laukums, un tas ir tas, ko vajadzētu nu, šiem, es uzskatu arī Liepāja, Ventspils, Ventspili arī pareizi it kā uzbūvēs laukums, un tur arī, cik es zinu, ir gana labi spēlēt, tur kopšanu vienu, ar vienu, ar kopšanu kādu laiku bija grūtāk, bet tagad jau ir kādu brīdi atkal uzlabojies, un man patīk, kā Dāvis strādā. Dāvis vispār viens no... Viņš, es zinu, ka jā. Arī uz Liepāju vienu laiku braukt atpūt. Šeit jautājums, labs Valdi, vai mēs tiešām runājam par autoceļu sāngrāviju principu? Mēs tieši par to arī runājam. Un tas arī tas, kas tas ir? Tas ir, nu, iebēt melnzemi, tur kaut kur nomest un tā, nu, iesēt tur nobraukt galā. Nu, tāds, apmēram, tāds plāns arī bija Valmiera stadionā. Un tad man kaut kad bija, jau pagājušu vasaru bija Facebookā ieraksts, tad, kad bija tā melnzeme brutāli arī uzvest uz laukumu. Nu, šobrīd, tad viņi it kā piesaistīja vienu no šiem ekspertiem, un tagad tas viss tā dikti jocīgi izskatās, tas pasākums, kas ir Valmierā. Es biju aizbrotas to, kad agrāk, un izskatījās tīri ok, bet, nu, kad man sākās tas stress tajā brīdī, kad, nu, man atsūtīja bildes, lai es sagatavotu zinām aprakstu par stadionu, lai sūtītu starptautisko organizāciju ar domu, ka tur varētu notikt starptautiskā spēle. Un tad es ieraudzīju to melno masu. Nu, tur bija izrakta bedrīte tā viena. Un tagad pēc tām visām bildēm izskatās, ka nu, tur liela tā melna masa ir savesta. Tā virsu ir bijis uzbērts, uzkaisīts smilts, lai aizmālētu bišņats. Un tāds tur tas rezultāts ir. Nu, un tu domā, ka tur tas laukums tāds būs, par, nu, kā mēs runājam, par, kā Liepājā un nu, nevis Ventspilī, kur vēl tāds. Jelgavā arī diezgan rudenī ir tāds smags, bet vasarā ļoti ciets. Tu domā, ka tur tāds mālains būs, ja? Nē, nu, viņš ir bišķiņ uzlabots salīdzinot ar to, ka tu melnzem bija, bet, zin, kā, ja pašvaldība ir izvēlējusies būvēt laukumu, un tur ir norādīts, kādam laukumam ir jābūt, Nu, tas ir projektā. Un tad viņam tādam ir jābūt. Nu, man liekas, ka nu, vienreiz arī nu, būvniekam ir jāatbild par savu izdarīto bet vai neizdarīto. Nu, no kurienes tad tas rodas? Nu, kas neviens nekontrolē vai kā? Nu, kā tas var būt? Tas ir vispār jā, nu kā? Standārts. Nē, nu kā? Nu, es kaut kad pie Twitter ierakstīju un man atbildē arī valsts būvniecības valsts kontrolas birojas, kurš ir atbildīgs par uzraudzību vai atbilst vai neatbilst. Nu, kā tā ir? Kā ir notikus uzraudzība, cik es redzu? Nu, materiāls, kas ir nopirkts, atbilst, bet vai ir paņemta analīze tam materiālam, kas ir uz laukuma? Nu, es nopirku, es nezinu, tur čekā man ir, es nezinu, šņabis labs vai konjeks labs no veikala, es aizgāju ap stūri, ielēju tur tēju, Vai pats izdzēja pusi atšķēdīja rūdeni un... Tu tiešām pieļauj, ka šitā var krāpties laukuma celtniecība? Nu, bet pasties mums apkārt parādi, mums, kur ir kāds kvalitīvi uzbūvēts laukums līdz galam. Nu,
Balvi nav sliktākais piemērs. Man, es nevaru parādīt jums tagad bildi. Nu, tas arī 12 gadu atpakaļ tikos vajag renovēts laukums. Arī līdzīgas rekomendācijas. Tur ir tāds mās, ka tur ūdens šobrīd caur neiet. Tur zāle neaug īsti. Bet kas, kam tas jākontrolē? Kam tas jākontrolē? Tas tev jākontrolē? Nu, tas ir jākontrolē būzraugam, tas ir jākontrolē nu, būzraugam pa lielam. Nu, vai tas, kas ir projektā, vai tas ir izlikts laukumi? Nu, kā būnē, ceļu būvē ir droši vien, nu, ir ceļu būvē pierasts, kad rekur ir atbilstības sertifikāts no šitās te karjeru atvedas milti, rekur viņi tādi ir, viss ir kārtībā, un tad ik pa brītiņam izlases kārtā kaut ko pārbaudi. Nu, futbola laukums jau parasti ir tāds, nu kā, nu, veči, nu, rekur taču ir zaļš, zālīt kaut kādi ir, nu, jūs tak uzspēlēsiet, vai ne? Nu, tāda ir attieksme, diemžēl, un tā attieksme, un tas pareizais vai nepareizais ir bišķiņ dārgāks. Bet tā pareizā vai nepareizā cena bija, nu ap 10-15 tūkstošiem uz 20 miljonu stadionu. Starpība, ja? Jā. Nu, kur tālāk? Nē, cerēsim, turēsim... Pagā. Šobrīd labā ziņa ir tāda. Nu, pagājušā nedēļa, pagājušā nedēļa. Piektdien ir paņemts analīzes, kuras ir nosūtīts augstas analīzes materiāls, kurš ir nosūtīts šobrīd uz laboratoriju, tad būs attiecīgi rezultāti. Kaut gan jau tajos rezultātos, kas bija dokumentācija, bija redzams, ka tas neatbilst tam, kas bija prasīts projektā. Nu, pētīsim vēlreiz. Bet stāsts jau atkal būs tas pats vecais. Nu, veči, mēs jau visi esam uzbūvējuši, un nostak nevedīs. Un vēl jau ir otra problēma. Tikko reku apkārt ir uzlikts fantastisks kreiceliņš. Nu, kā tad mēs viņam laidīsim pāri to smago tehniku? Nu, nožēlēm, nu, un tas ir tas, kā tas vienmēr gandrīz beidzās, nu, skumīgi. Kristiāns, Jā, pagaidu, jūs gribat teikt tagad to faktu, ka Valmiera Eirohausa spēle nespēlēs Daliņā? 150%. Kā nē? Nē, 200%. Kā nē? Jā, nē, nu tas jau vairs nav iespējams, tur bez variantiem. Nu, tur jau zālītās nevajag. Tos Rīgā nebūs Valmiera jābrauc, ko var teikt, ja mājas spēle būs. Nu jā, nu tur jau, nē, nu kā, nu vēl jau to pašu Daliņu stadionu, nu tur jau, nu. Lai piedod mani Valmieras pilsētas domes darbinieki, lai piedod būnieki, lai piedod vēl kaut kas, es nelamājos, tāpēc, ka man pret kādu ir naica vēl kaut ko. Es esmu no kur tas tur? No šeienes, no Valmieras, es tur bērnības pavadījis, visu skaistāko pirmo mīlestību piedzīvojis un visu to labāko. Un ņemot vērā, ka man tā infrastruktūra rūp, nu, Valmierā patiešām gribas. Un es to daru nevis tāpēc, lai tādiem ieriepu, bet es patiešām gribu, lai tur ir labāk. Un lai piedod visi un lai beidz apvainoties. Jā, nu mums patīk apvainoties visiem šeit Latvijā. Klausies, nu pabeigsim Valmieras tēmu, ceru, ka viss būs beigās. Te jautājums labs, cik gados uzcelsiet to stadionu Valmierā? Nā, nu viņš jau 4. Gadu būvēs. Bet, nu kā, nu, tas pats atkal turpinājums. Tu prasīji Sergejam par, kad tad Ventspilī būs gaisma? Nu kāpēc cik ilgi gadus nevarēja uzbūvēt? Tas pats jautājums, kad Jelgavā beidzot būs gaisma? Kad mums kāds stadions tiks uzbūvēts vienreiz līdz galam? Nu, tas pats stāsts ar Valmieru. Nu, viņš būs, neskatoties to, ka tur būs vesela kaudze, es varu uzskaitīt arī visas nepilnības, bet ar tām visām nepilnībām viņš būs, nu, tajā top 3. Ar gaismām būs? Nebūs, tur jau atkal tas stāsts, nu. Ko, nav gaismu? Arī nē. Nē. Es nezināju, ko tev vārds. Es domāju, ka būs. Tas ir smieklīgi, tā kā paliek. No, tas ir, no, saprot, es brīžiem skatos, ja var parādīt milds laiks mums, kā Aivars, ne? Jā. To bildē, to stadionu, nu, kaut kā. Es parādīšu. Parādījām. To jauno, ja? Jā, to jauno. Nu, redzi, jā, tur pa labi ir tāds mega jumts, tur es nezinu, tur terasi, tur var divas galdīs uzlikt, vai ne? Nu, tur tas metāls ir apmēram tāds pat daudz, cik visiem gaismas stabiem vajadzīgs. Ar diviem galdiņiem tas jums, nah, es atvainojos, nav vajadzīgs. Dzīvē nav vajadzīgs.
Es tagad redzu, ka tajā stadionā šobrīd, zin, tā jumta liek kaut kādas smukas lampiņas, lai būtu baigi forši. Nu, ja nauda paliek pāri un nav kur likt, tad saliek stadionā zaļās lampiņas, lai visi baigi forši, bet davai nu, priekš uzliekam gaismu. Nu, prioritātes. Nu, ka, un, nu. Īpaši, ja mēs sapratām, vismaz no iepriekšējā Kalviņo kolumbu teiktā, sapratām, ka nu, gaismas, nezinu kādas, bet nu, kaut kādas minimums izmaksā no ap 200 štukām. Nē. Tas atkal ir nepareizi. Nepareizi? 200 štukas, tas, nē, 200 štukas, tas ir forši, tas ir pie mākslīgiem laukumiem. Tas tālāk varētu trenēties un to stadionam, kā Valmiera, Ventspils un tie, kas ir domāti. Nu, es domāju, ka nu, mēs varam uzstīt viņus, nu, sauksim par republikas stadioniem, uh-huh. valsts līmeņa stadioniem. Nu, tādiem kaut kur ir jābūt. Nu, tiem vajag, lai arī televīziju tur kādreiz var nofilmēt. Lai televīziju varētu nofilmēt. Kas? Un tad dārgāk, ja? Televīzija nofilmē, tur 350 luksiem nepietiek, tur vajag 800 luksus, tas ir minimums. Un tas jau maksā sākot no pusmiljona ap 600 tūkstošiem, nu 800 tūkstoši. Dārgāk tas ir parasti viegli tik stadionos, tāpēc, ka jo tālāk atrodas no laukuma stabi, viņi ir augstāki, augšā vairāk lampas vajag augšā, vairāk elektrības vajag, vairāk vadis. Tad es tevi pārtraukšu, rekur mani WhatsAppā raksta, ka 200 tūkstoši tie ir 350 luksi, Un tur LTV 7 nekad nefilmēs. Tieši tā, no pa to jūs arī saku. No, tas ir, tas ir, tas ir, tas ir. Nu, haroši līmaks, reitam, otkatu vēl, tad sanāk līmaks. Jā. Davai, ar otkatu davai 800 tūkstoši. Nu, davai, lai mazāk, nu. Okay. Nē, tā kā Baronilā plānojam, tad apgaismojums mums izmaksāja, bet es saku, tas mums neviens skrēcēja nekā nav. Un tur izmaksā apgaismojums ap 350 tūkstošiem izmaksas. Gunter, ko par preļiem te raksta preļos, kas būs tas minimālais laikam, ja? Pat preļos šogad liks gaismas. Es ceru, nu, tur prasās mākslīgais laukums, tur jāmaina, tur vecs ir. Bet par to mainīšanu tur arī. Jā, nu, tad pabeigsim par to daliņu stadionu. Nu, piemēram, jūs esat arī, nu, jau žurnālisti. Nu, man atkal ir, nu, esat žurnālisti. Labi, esmu. Ja tu saki. Nu jau esat, nu, nav normāli, kad būvējot atkal jaunu stadionu, piemēram, nav paredzētas normālas televīzija kameru vietas. Nu, atkal ir stāsts, mēs tad liksim uz pasākumu. Nu, klausies, nu, cik var tās stalažas pie visiem stadioniem Latvijā likt? Nu, atkal, nu, kāpēc nevar to paredzēt uzreiz? Nu? Nu, ja mēs uzliksim atkal to bildi ar stadionu, nu... Nu, kāpēc tā notiek, Gunter, tā ir nekompetence, vai mums nav naudas, vai es nezinu, vai vēl kaut kas? Vai vienkārši tas, ka būvēt māju, būvēt siltumnīcu, būvēt garāžu, būvēt stadionu, ir viens tas pats, tas ir būvēt un viskārtībā. Jā, tā es... Tā ir specifika, ko neņem vērā, un bieži vien darba uzdevumu, nu... Piemēram, mazākajos stadionos dod fizkultūras skolotājs, kuram liekas kaut kas, bet viņš jau no kopējo bildi neredz bieži vien. Nav vainas fizkultūras skolotājs. Un te atkal ir tas stāsts, par ko federācija būtu jācīnās. Un tas būtu kaut kādas prasības būtu vienots jāievieš. Nu, es zinu, mēs jau sākumā runājam, ka man rādīs vienu bildi, kas man tajā laukumā varētu nepatikt. Nu, tas ir tas, ka nav prasības nekādas. Nu, ka var tādas kropļas veidot. Bet nav mums Latvijā vispār nekādas prasības. Un tad katrs arhitekts vai katrs kaut kāds, viņš kaut kur paķer no kaut kurienes kaut kādu to bildi. O, šitā liekas forša, davai šitā dzīmēsim. Bet mums Latvijas nav, nu, tas pats UEFA, ko tā ir prasības. Vai startautiskās vieglietikas federācijas prasības. Nu, vieglietikas federācija bieži aizsūda projektētājiem, lūdzu ņemiet vērā tās prasības. Man būtu jautājums, kuras no viņām? Nu, tur ir vieglietikas federācija, grāmata uz 400 lapām. Tur viss ir sīki un skaidri aprakstīts. Ja runājam par tālēkšanas bedrēm, tur līdz milimetriem, tur viss. Nu viena no precīzāk aprakstītajām lapām, nu, bet tev ir jāizvēlās, kura kategorija? Nu, tev nevajag, nezinu, brenguļos, kas ir manā, atkal, Vecās mani, kur dzīvoja bērniņas taks, nevajag ar 8 skaitlīšu papus un 9 pa taisni. Jā. Nu, tad ir jābūt kaut kādai gradācijai. Vai arī mēs...
Gunter, mēs te pie Daliņa, mums bija cita tēma galvenā, bet šeit tāds joka jautājums, kad nostiprināsiet Valmieras olimpiskajā žogu, drīz Valmiera puikas iekritīs laukumā, tur jūs baigi fanojat, tur arī kaut kas jādara. Jā, man arī jautājums, es ar pie tā žogas tā, man tieši manai biedri, viņu arī tur līga loka visvairāk. Es gan viņu īsti neloku. Bet, Paulius grib raudāt aiz bezcerības dzirdot šos murgus par Daliņa stadionu. Man arī. Tāpēc es arī par viņiem kliedzu un man žēl, ka Latvijas futbola federācijas prezidents tajā vietā, lai brauktu tur kaut ko risināt, viņš piemēram pagājušajā piekdienā aizbrauc uztaisīt bildi ar mēru. Nu, tas bija viss, ko viņš tur izdarīja. Nē, nu viņš droši vien arī risināja. Jā, o. Viņš droši vien arī risināja. Viņš neko nerisināja. Yeah. Es pārējos iesaistītos, visus pietiekam labi zinu, es ar viņiem komunicēju. Nu, Gunter, tur bija Daliņš. Šitais. Nu, tas ir. Klausies, Latvijā šādu stadionu būvē ļoti reti. Reti. Ļoti reti. Ļoti reti. Tad 20 līmaki laikam bija budžets, vai? Nu, 18, 19 plus PVN, tātad pāri 20 miljonu kopā ar PVN. Nu, tur nav tikai ļoti stadions, tur ir vieglēks. Hāla arī. Un viesnīca, tur 200 gultas vietām. Bet tur federācijas prezidentam ir, nu, es nezinu, katru mēnesi jābūt uz būsapulis. Vai arī jādeliģē kādu no federācijas. Nu, ir jāiesaistās. Nu, jau vairs neko, no tur jau visu pabeigts. Arī pabeigts, nu, tas pats, nu, dopings, nu, viņš pirmā palīdzība, viņa sākotnējā projektā bija otrajā stāvā, iedomājieties, viņa blakus vienkārši, viņas saistītas diezgan talps, nu, loģiski bieži vien viņas liek blakus, nu, salauz kā viņam tur hop, jāliek uz otro stāvu, nu, tās lietas parasti liek, nu, pirmajā stāvā. Nu, tagad dopings ir nonests lejā, gan vieglieti, gan futbolisti, dopinga prasībās ir duša. Bet duša jau, nu, labi, dopingam tu dopingam, bet padomājam tālāk. Nu, dopings tajā telpā uzturēsies labi, ja vienreiz visā mūžā. Bet, nu, viņš ir vajadzīgs, tu nevar spēli norganizēt turnīri, ja tev nav atbilstoši dopinga telps. Pārējā laikā, nu, tai būtu jābūt ģērtuvē tiesnišiem. Ģērtuvies, nezinu, treneriem. Nu, tur duši būtu loģiski tikai pielikt. Paga, nu, es atceros Ventspilī. Nu, vienkārši tur tajā olimpiskajā ir Ventspils ģērtuve, ir Viesu ģērtuve, un vēl ir divas, kur tur tādas, kur basketbolisti dažreiz bērni. Tur vienkārši lika doping kontrolu un gāja iekšā, tur ir duša, tur ir tolete, šitā nevar, nu, vai par ko Valmiera cer tur Eiropas līgas finālu spēlēt. Priekš kam tas doping kontrolis, tas kabinets ir vajadzīgs atsevišķis? Nē, bet tāpēc es arī saku, ka viņam ir jābūt tādai telpai, ir jābūt kā ģērtuvai pielāgojamai. Nu jā, labi, mēs varam izmantot arī kā doping kontrolis telpu. Tieši. Nē, viņš izmantot gaidīt to reizi, kad ir atbrauks svētie doping kontrolē. Tieši tā. Okay, davai, Gunter, es... Viņai jābūt blakus tajai vajadzīgai vietai. Nu, Gunter, es saprotu, Daliņa izrunājā. Mums vēl zin, kas interesē, pastāsti, kāpēc mums tik ātri nolietojas sintētiskie laukumi, segumi. Skaidrs, ka visi saprot, ka nu, droši vien, ka kopi nepareizi. Izstāsti, kas ir pareizi un kas ir nepareizi. Ko mēs Latvijā daram visvairāk, greizi? Un ko mēs darām ok, varbūt tā. Jo viens ir uzlikt stadionā segumu mākslīgot. Apēc tam, ko? Zin kā, uzlikt, neuzlikt, jums tagad bija sākotnē tā diskusija par tiem, kur likt, kāpēc likt, un par tiem trīs laukumiem un visu. Ar labi, atbildēšu par to, ko, kāpēc viņi tik ātri nolietojās. Viņi nenolietojās tā mega ātri. Nu, viņi ātri nolietojas, bet viņiem arī dzīves cikls ir 8 līdz 10 gadu, viņiem vairāk nav. Šobrīd jau visiem lielākajai daļai tāds ir. Bet mums viņi parasti nolietojas pēc 2. 3. Gada, viņiem ir jau miruši un nelietojami. Kāpēc? Tāpēc, ka viņus nekopi vienkārši. Vienkārši brutāli nekopi. Tāpēc, kad arī Latvijas futbola federācija turpina savā ziņā to lietu, ir tā, nu, ko tad mēs tur kopsim?
tas ir mākslīgais, un Latvijas futbola federācija tāpat nomainīs. Kops jau nekops. To, ko Sergejs arī teica, viņi paļaujās uz pašvaldību, uz godu prātu. Nu, tas nav, nu, goda prāts, tā goda prāts, bet, nu, lai saprastu, kas ir jādara mākslīgo laukumu. Viņš ir dārgāks, lētāks, dabīgs, mākslīgs. Bieži vien saka, lūt, uzliksim mākslīgo, neko nevajadzēs darīt. Ar mākslīgo ir jādara tikpat un vēl vairāk ar dabīgo. Ja dabīgais ir jāpļauj reizi trīs dienās, tad mākslīgais ik pēc 30 stundu lietošanas ir jābirstē. Ja mākslīgam ir jābirstē. Cik, jā. vai mums katram stadionam ir tas traktoriņš ar tām birstēm? Nu, es pareizi saprotu, ko nozīmē jābirstē. Jāpaceļ. Jā. Mums katram Liepājā, Ventspilī, Valmierā, Rīgā, katrā stadionā ir tāds traktoriņš? Lai birstētu laukumu, ir nepieciešama pavisam vienkārša trīs stūra birste, kuras izmaksa ir apmēram 1000, sareizinot uz 10 gadiem, tas ir 100 eiro gadā, tātad to varētu atļauties katra pašvaldības laukums. Bet vai futbola ir? Futbola federācija katram laukumam, kurš ir, to, cik zinu, pat nodrošina. Tātad birstes lielāko ties ir. Bet arī var nopirkt, un es to visu laiku, kad futbola federācijas laidz līgumu, futbola federācija līgumā ir ierakstīts arī punkts, kad ir jākop atbilstoši noteikumiem. Tātad katras 30 stundas viņš ir jābirstē. Kurš ir redzējis, ka laukumu birstē ļoti bieži? Domāju, neviens. Katru gadu laukumam ir jāparedz ap 12 tonnām granulu. Kanzā mēs redzējām, Kristiāna. Jā, ķirts teica, ka 6 vai 7 tonnas gāsies virsū. 6 vai 7, tas ir puse no tā, kas ir vajadzīgs gadā. Bet arī nevar vienā reizē, tas būtu jādara pavasarī pēc ziemas, tad, kad kaut kas ir nogājis nost. Un rudenī pirms ziemas to lielo masu, tad, kad mēs gatavojamies tam visam pasākumam, kad viņš aiznesīsies projām. Otra lieta ir tas, kad mums ir sāpīgākās vietas, kur mums ir caurumi, un to, ko par Daugavpili rāda, un tas arī citās vietās ir 11 metru soda sitiena. Mm-hmm. Ja 11 metru sitiena atzīmes. Ja tu gribi pārbaudīt futbola laukumu, viņš ir kots, pirmā lieta, uz kuriem tu dodies, ir uz 11 metru sitiena punktu. Ja viņš ir tukšs, kāpēc ir caurumi? Tā granula, kad viņi ir iebēta, rekojies arī, ja? Tie sariņi, tie tā granula līdz šeit. Viņa aizsargā to apakšējo daļu arī. Tā, ka tu vienā vietā visu laiku cit granulas iziet ārā, un tu jau nonāc līdz tajai apakšai, kur tu izberzē caurumu. Tur neprasās daudz darba. Paņemt spainīti reiz divās dienās, uzbērt un birstīt iebirstēt. Tad tur nevajag speciālu tehniku. Tur vienkārši vajag atbildīgi pieeja. Bet tas, kas ir svešs, tas jau visiem ir pohīgi. Nu, pēc pieredzes. Ok, birstas, kas vēl? Kā darba vēl? Auto, labākais auto. Nu, nu te tas arī ir, vai ne? Kādi vēl faktori? Sniega tīrīšana. Nu, o, jā. Pastāsti, kā ir pareizi un kā nepareizi. Es zinu, kā tīri, bet kā vajag tīrīt. Sniega tīrīšana ir vissvarīgākais ar to darīt uzreiz un regulāri. Jo bieži vien ir tā, kad es ielaižu tur veselu šitādu kaudzi, tad atbrauc sniega tīrītājs, kurš parasti tīri arī trotuāru un ielu, un viņam pofīgi, viņš grib tā noņemt līdz ar granulu. Nu, un tad viss tas aiziet projām. Sliktākā gadījumā, ja vēl tur apakšā ir kaut kas piesals, tad izraut kaut gabalu no laukuma nostāri. Tas svarīgākais ir regulāri tīrīt. Otra lieta – atstāt nedaudz, un šitā te nedaudz sniegu virsū, necensties tās visu līdz zemē noraut to visu nostīm. Un tā, ka nāk futbolisti, ja tas notiek regulāri, tad viņi arī ātri vien spēlē, ja tas viss izšķīst un pazūst tas sniegs. Ja ir ledus, drīkst izmantot sāli, bet tas atkal, nu, baltas kurpes, bet tas ir viens no materiāliem, ir arī citi, bet tie dārgāk, bet sāls ir izmantojis materiāls lokāli, tur, kur ir sāls. Un tad ir laba lieta, ko varētu darīt, tas ir granulas maliņā kaut kur, ja būtu bruģis, viņas uzkrājās pa ziemu, un pēc tam pavasarī viņas varētu atnesat, ja nebūtu jāpērķīt daudz. Mums lielāko tiesa aiz laukumiem uzreiz ir zāli,
paskatāmies ap laukumiem, tur ir kaudzes nesaglābējamas granulas, kas rada īstenībā atkal draudu apkārtējai videi. Tas nozīmē, videi? Jā. Videi? Vai kāpēc videi? Nu, tā ir vecā gumija. Tāpēc, ka tur ir iekšā tie mikroplasmas gabaliņi, kas tad iefiltrējās zemē, viņi būtu jācenšās turēt laukumā, un uz tā paša bruģa, un necensties viņu dabūt tur zālītē. Par to arī tagad šobrīd cīnās Eiropas Savienībā par šo mikroplasmasu aizliegumu, par gumiju aizliegumu izmantošanu. Tas nav saistīts ar to, ka mēs runājam, ka tur ir vēzis un vēl kaut kas, bet tieši par mikroplasmasu. Bet tur atkal ir tie divi koka diviem galiem, kur nu, mēs tikpat labi varam teikt, ka riepas brauc un bilst un mums apkārt mikroplasmas. Tieši tās patiesi tā pat gumiju. Davai, Kristian, tu. Gunari, jautājums, bet tās, kas te taisīja vienu arī mazu materiālu par tiem mākslīgiem laukumiem. Un viena lieta, bieži viens arī aizbrauc uz kaut kādu stadionu, kur mākslīgais. Un redz, ka malas ir piepūst, es nezinu, tiem kļavu deguniem un visādiem tur, nu, bioloģiskiem sūdiem, kas ir sapūstu lapas, viss kaut kas tāds. Un viņi ir vienkārši, ja? Viņi nav jātīra arī nost kaut kādā veidā regulāri. Viennozīmīgi. Un tas arī rada, tas atkal rada visādu organisko materiālu nonāšanu laukumā, kas rada visādas augšanas, sēnītas, un kas atkal ir veselībai nav labi un laukumam nav labi. Aļģis visādas veidojās un tādas lietas. Nu, redzi, nu, tas, jūs arī runājat par to, kad ir jāuzrauga, kā tie laukumi tiek kopti. Nu, Es jau cik gadus cīnījos par datu bāzes izveidošanu, kas būtu vajadzīgs stadionu. Nu, Sergejs saka arī, nu, kad noteikās Haralds cīnoties, bet es rezultātu nekādu neredzu. Nu, grūti. Bet kā tev, nezinu, man tagad galvā vienkārši sodīt par federācija palīdz uzklāt segumu, jā, un tur pēc diviem gadiem, nezinu, vai tu atbrauc, tu redzi, ka nekas nedarās, un sodīt vienkārši ar rubli, jo citādāk, man liekas, nu, nav iespējas to visu kontrolēt. Nē, nu kā, nu te tas pats Daugavpils variants, nu to, ko mēs runājam, nu Daugavpils variants, nu agrāk mums bija vairākas goda prāti, šobrīd mums līgumā jau ir iekšā federācijā, nevis mums, es jau vairs neesmu federācijā, bet kaut kad uz beigām, kad vēl bija, tad tika ieviesta tāds punkts, ir tas, ka, ja nekop, ja neizpildu saistības, tad jāatgriež ieguldījums. Nu, Sergejs prasa, kāds no tā būs labums? Es saku, būs labums. Paņemsim, attiesāsim tos 230 tūkstoši, uzbūvēsim to tribīnu, ko viņi nebūvē. Nu? Nu, būs labums. Nu? Nav jau viņi jāsavāc tā naudu nost. Mums jau, droši vien, ka federācija nebūtu mērķi jāsavāc, bet to pašu naudu varētu attiesāt un turpat arī izmantot kaut vai. Nu, dots par dots, okay. Skaisti. Un tagad vēl par situāciju. Nē, pa Daugavpili es vēl gribu pateikt. Es nesaprotu vienu lietu, kāpēc futbolisti šobrīd bojā savus kājas šitajā celtnieku stadionā. Latvijas futbola federācija divus gadus vai trīs gadus atpakaļ nomainīja laukumu esplanādē. Labi, ir nosacījumi, ka jābūt ar tribīnē, jābūt ar tā. Šobrīd pandēmija, šobrīd skatītāji iekšā nevar laist. Tur ir gaismas, tur ir lielisks laukums, daudz labāks nekā celtnieka. Atbilstoši izmēri. Žoks. Olimpiskajā centrā ir ģērbtuves, kuras netiek izmantotas nekam citam šobrīd, kur varētu futbolists brīvi pārļauties. Stress jau bija par to, ka tur var nepietikt vienkārši ģērbtuves. Tur ir basketbols, tur ir cits vajadzīgs. Šobrīd tur neviens cits nav iekšā. Nu, kāpēc virslīgi nevar spēlēt tajā stadionā šobrīd? Labs jautājums. Nu, cik grūti šobrīd tādu lēmumu pieņemt, nu? Nu, pandēmijas laiks skatītāji nevar. Es saprotu, ka viņš Gunter pēc izmēriem viņš der viskārtībā? Jā, mums bija vesels cīmiņš, mēs viņu paplašinājām tur šajā maiņas procesā. Nomainījām elastīgo slāni, tur viss ir tik tieši tā, lai viņu tāpēc arī atjaunoja, tāpēc arī bija prasības pēc tribīnēm, lai tur turmāk spēlēt virslīgu. Šobrīd kāpēc nespēlēsim, nesaprotu. Rekur lasa, Kristiāna izlasa. Jā, Kaspars, mūsu Daugavpils aģēģis, raksta, izplāda neder, nav drošības zona, plus vienā galā ir betona siena. Ir drošības zona, atbilstoši 2,5 metri aizvārtiem un 2 metri sānos. Hanzā arī nav drošības zona, pēc gribēs tātad. Hanzā nav betona siena galā. Bet okay. Tam arī ir izcinājums. No betonas ielai uzliec uz stūriem, uzliec kaut kādu parlamu risinājumu. Bet drošības zona ir atbilstoša tur.
Nu, tāda, kāda viņi ir, tur ir, to mēs taču skatījāmies līdz, tas, tāds arī tas mērķis bija. Palielināja tik daudz, lai bija arī drošības zona. Runātāji šodien, Forša Gunter, ja skatās kāds, kas atbildībā ir, jā, stadions vai sintētiskais laukums, galvenais tavuprāt novēlējums viņiem? Viņiem, zin kā, pirms viņu izvēlēties un likt desmitreiz nomērīt, un ja tu esi izvēlējies, tad atbildīgi, nu tas tā kā mazajā principā tev ir jāatbild par to, ko tu esi pieradinājis. Ja tu esi pieredinājis mākslīgo laukumu, tad par viņu ir jāatbild, no, viņš ir jākop, un tur jau neko citu nevar darīt. Starp citu, man te uzdāvināja Džeki uz dzimšanas dienu, Jurijs Raivar man uzdāvināja mākslīgo futbolu laukumu, ja? Tu uzklāja visu suprīgi, virslīgas izmēriem atbilstošu futbolu laukumu, ļoti labs segos mākslīgais, ja? Vienīgi, redzi, man pašam nav laika viņu kopt, ja? Aptver, kādā izmaksā man būtu jārēķinās, lai gadā uzturētu viņu kārtībā? Izmaksas ir līdzīgas, tāpat kā dabīgam laukumam, ir kodiem 5-7 līdz 12 tūkstošiem eiro atkarībā no laukuma izmēra un izmantošanas. Tas gadā. Ir tās aptuvenās izmaksas gadā, jā. Nu, ar granulām, ar birstēšanu. Nu, ja tu sāksi reitināt, ka tev ir atsevišķi jāalgo cilvēks, ir atsevišķi jāņem garāžu, bet lielākoties pašvaldības visos tajos objektos ieņēmiem, tagad parunāsim par to pašu Rīgu. Nu, no vienas puses futbola federācija ir jāatbalsta pašvaldība, klubi, nu, ja mēs runājam par tiem trīs laukumiem, kas tiek mainīti, piemēram, šobrīd Rīgā, tā skaita arī Hans laukumu, ko nomainīja. Jā, man nav iebildumu vispār, ka nevienu laukumu no tiem trījiem, kas šobrīd tiek mainīti. Smilter sen bija plānā, un tie divi laukumi, nu, viņi ir, nu, Rīgā vispār trūks laukumi, tur ir jāatbalsta. Bet no otras puses skatoties. Nu, kaut vai pastāvies Hanzas vidusskola, 49. vidusskola. Zinot, no Ģirta teikta, viņi maksā gadā laukumam ap 30 tūkstošiem par nomu. 30 tūkstoši gadā klubs. Laukuma izmantošanas laiks ir 10 gadi, apmēram. Rupja matemātika, grūti. 300 tūkstoši. Un federācija ir jāmaina laukums. No, kurš tad cits to darīs? Es tev runāju, ka šobrīd federācija var iedot to pirmo būstu, tas ir normāli, un federācija ir jāpalīd. Bet ja viņa ir ieguldījis, jo bez tā laukuma tie 300 tūkstoši tam organizācija nenāk iekšā. Bet Rīgā tajos noslogotākajos laukumos, nu nāk tie, nu, tas ir pēc Ģirta teiktā. Nu, kā saka Kiviču, kāds viņam rezonas melo. Nē. Nu, es domāju, ka tā apmēram arī ir. Nu, tad pašvaldība ieņemo 300 tūkstoši, nomaiņai nevajag pa 300. Nu, atstāja sev, es nezinu, 100 un 200 nolīdz nomaiņai. Zin kā šeit tas stāsts par to naudu, kas arī par prioritārajiem sporta veidiem. Futbolam jau nauda ir jau iedos. Un šitā, man liekas, viss notiek, viss vienkārši. Futbols tādā ziņā ir cietējis. Jo ar to teikumu, kad futbolam nav... Es zinu, ka cietējis, bet es domāju, ka tā cilvēki domā tiešām, nu, valdībā, vadībā, ka, nu, priekš kā mēs dosim tos 200 tūkstošus pašvaldība domā laukumam, ja vienalga LFF pēc gada vai pēc diviem ieklās, mēs labāk, nezinu, tur peldētājiem vai nekas nav pret peldētājiem. Nu, manuprāt, jo citas sporta veidi, viņiem nav šitā atbalsta, kas ir mums, nu, kā futbola. Jā, bet tas atbalsts jau nekas milzīgs. Nu, no, piemēram, futbola federācijai ap to 10, 12, nu, tagad ir 5. skaitriks iet, vai ne? Tagad arī tie līdzekļi šobrīd pat ir vairāk. Šai valdē ir daudz vieglāk pildīt solījumus, taisīt paroņdarbus un izkaut ko. Jo tad, kad 10. Gadā, tad pirmais skatriks bija 1,8 miljonu, tad bija 2,5 miljonu, tad bija 3 miljonu, tad bija 3,5 un tagad ir 4,5 miljonu. Ir starpība ar to, ko operēja federācija pat 10 gadus atpakaļ. Būtiska starpība. Trīs reiz lielāk līdzekļu šobrīd ir no hetrika līdzekļu pieejami infrastruktūrai, kā tas bija iepriekš. Un šobrīd tie lēmumi arī bieži vien federācija liekas atžgāra. Nu, es tagad tikko lasu publiskajā telpā,
liks laukumu Jaunogrē, Jaunogras vidusskolā. Mēs tikko runājam par kritērijiem, likt, nelikt, ļoti daudz bērni, vēl kaut kas. Da, come on, tur kilometra attālumā, pat kilometra attālumā ir Ogres ģimnāzija, kur Latvijas futbola federācija ir uzlikusi vienu lielo lauku. Tur Ogres doma uzlikusi apgaismojumu. Viņš ir uzlikts jau 12, ne, 10 gadus atpakaļ, ir apmēram. Nu, labāk atrodot iespēju kā kopā atrisināt, lai viņu nomainītu. Nu, nav tur tik mega daudz tie spēlētāji, lai viņi aizsistu vēl vienu mākslīgo laukumu. Tikko futbola federācija ir Ogrē palīdzējis uzlikt laistīšanas sistēmu stadionā. Nu, tur taču ar futbolistu spēlē. Divi lieli laukumi. Nu, tur nav tāda mega futbolista masa, ka tagad liekam vienu pēc otru, un viņš dārgi maksā tas mākslīgais. Viņš pēc 10 gadiem būs atkal jānomaina. Dabīgo tu vēl 30 gadus labi kopjot, viņš tev nekas nenotiks. Nu, tālāk ir Ogre, tikko Salaspilī federācija uzlika. Nu, tas arī turpat. Un tad vēl es dzirdēju, ka Ikšķilē taisās tik lielo lauku. Tas ir futbola reģions, nu jāpriecājās. Jāpriecājās, tajā pašā laikā Kurzemē varbūt vajadzētu uzlikt. Kur nav tāds pārklājums. Te ir no Ikšķiles uz Ogre 8, uz turieni 10. Nu, un mēs tērēsim vēl viens 200 tūkstoši. Nu, klausies, tur ir viens lielais laukums, dabīgais, kas būtu jāsakop un jāizdara. Tur šobrīd ir arī viens mazais mākslīgais. Nu, vēl viens, nu, nav tās mega metropolis. Gunter, mēs tevi sapratām, te pēdējais jautājums, kurš Kuldīgā liek laukumu? Kuldīgā? Nav nejausmas. Nav nejausmas. Nu, man vēl pēdējais. Reku mūsu... Kaspars mūsu Daugavpils aģents raksta, ka tu dabūs rītā viņš ies uz esplanādi un mērīs metrimēru, jo viņš saka, tur toču 2,5 metri drošības zona nesot. 2,5 metri drošības zona ir līdz žoga. Lai mēr. Davai rītā, Kaspar, gaidam čatā bildi. Viņš saka, ka pa galiem var būt... Ja būs 10 centimetru nobīde, sorry. Ok, Gunter, mūs jau gaida viens no Čikāgas, un diemžēl tas nav Michaels Jordans, bet Chinonso of Force. Tāpēc paldies tev, ka pieslēdzies, paldies, es domāju, ka tiešām ļoti vērtīga informācija. Ceru, ka šis rādījums arī palīdzēs kādam aizdomāties vai varbūt pamainīt. Un ja vajag konsultācijas, ja mākslīgo laukumu jautājumu, nu, reikumu. Droši vajag. Droši caur mums Gunters jums palīdzēs. Gunter, liels paldies un novēlu, lai Valmierā viss izdodas. Lai nevajadzētu raudāt Valmieras dēļ. Lai mums izdodas visiem. Tas jau visiem mums ir vajadzīgs. No, mēs, ja mums te bija kaut kāds strīds par to, oi, tam Eirokausam. Klausies, kāds Eirokaus? Tā, lai tas Eirokaus būs pēc gada vēl. Es esmu pārliecināts, Valmiera tiks uz Eirokausiem. Ja nākošu gadu. Bet mums tā kvirslīgi jāspēlē. Mūsu paši klubiem, visiem pāriem, tur jauniešiem, vietlētiem tur jāspēlē. Nu, kā var uzbūvēt nekvalitīvu laukumu visiem? Nu, kā tas ir iespējams? Tieši tā, Gunter, priekā un lai labs vakars. Priekā. Paldies, davai tiekamies tad pie stadioniem vai aiz žoga. Davai, čau. Davai aiz žoga, čau. Un ba šodien es nekad dzīvē neesmu tik daudz runājis par stadioniem, par laiku. Vai ne, nu, bet tas ir pamats, bez tā nebūs tā pārēj. And now, directly. And now, ladies and gentlemen, We will speak traveler. Traveler from Daugavpils to Riga. To Riga. From Riga to Chicago. One of the best foreign players in Latvia last season, Chinonso of Four. Of Four. Hi, Chinonso. Hi, guys. Hi. How are you? Can I ask you, put phone, you are speaking on phone? Yeah. Can you put horizontally? There will be better. Yes, great. It's okay? Yeah. How are you? Very good, and you? Me too. Ofor, how better speak with you, Chinonso or Ofor? Anyone you like. Okay, usually in the teams, guys call you like... In Latvia. They call me Ofor. Ofor, me too.
So now four in Chicago is about 3 o'clock in the day. In the day. Yeah. Yeah. 2:47. 14:47. So about 3 o'clock. How is America for you? It's okay. Okay. Nothing too special. It's just normal. If compared with Latvia, like with Daugavpils. With Daugavpils. No, it's better than Daugavpils. It's better than. Kaspars is a Daugavpils fan, big fan. We miss you, Chinon. So, what can you say about BFC? Sorry, come again. We miss you. What can you say about BFC? I had a great time there. It was good. I never had any problem in the city. I had some very good teammates there, and the fans always like they always cheered while I was there. So it wasn't bad there. It wasn't bad, and I'm impressed with them this season because they're doing really well. I followed them. They're doing really well. Yeah, it's good this year. Tell us how you get to Daugavpils. This was your first Europe experience, or you? Yes. I think the management from my academy, they sent videos, our game videos. So they selected 3 players from the academy. So they prepared our visas, and we came to Daugavpils. Me, Ido, with one other player who they did not pick at the end of the day. So me and Ido remained in Daugavpils. So yeah, that was how I came there from videos they watched, and I think Norris or the sporting director there, Norris watched and thought, okay, he wants these 3 guys, and we came there. What is your name of academy, and maybe from this academy some players was before in Latvia or now? Yeah, Real Sapphire Academy. And players, Tosin from here. Yeah, Tosin, Adeleke, Ido, Richard Friday was from same academy. Oh, okay. It's big academy in Nigeria, like one of the best? Yeah, it's one of the best. Okay, Christian, do you have questions? You get here, you were in Daugavpils 2 seasons, I think, yeah? Yeah, season and a half. Season and a half. Okay. I understand you're maybe not shocked or something because you see European football, Bundesliga, APL, La Liga, and then you came to Daugavpils, where it's the greatest pitch ever in all Latvia and all Europe. This horrible, horrible Lokomotiv field. What was your reaction that when you saw it first time? And now this is Europe, yeah? Yeah. I remember the first time I came there, and the facilities wasn't that great. When we went there, I remember we weren't given jerseys to train until we get picked. So when we get picked, they would give us our uniforms. And I called my management and I told them, this is not fair. Even in my academy, they give trialist jerseys. When they come for trials, they give them jerseys. Then when they don't pick them, they return the jerseys. They didn't give us jerseys, and I was complaining because the other 2 guys didn't come with extra jerseys, so I had to give them from mine. The facilities wasn't great. I knew it wasn't like the greatest club there because I knew about RFS and Denfields and Riga. So I knew they had good facilities. Then I was in Daugavpils, so I called them and they said, just play, you just endure, play, have game time, and everything is going to change soon. So I said, okay, I'll just play. I'll not think about all these things. I'll just try to play and move out soon. Afar, did you believe when you came to Daugavpils that after 1.5 years you will be in a big league? Okay, it's not top 5 league in Europe, but MLS now is because it's not in Europe. But MLS now is improving fast and good players, good teams. Say honestly, did you think about something like this?
I knew I was going to move depending on how I played. If I played good, I knew I was going to move for sure, but I didn't know I was going to move to the MLS, like somewhere a bit higher. So I didn't know. To be honest, yeah, I did not believe I was going to move that soon here. But I knew I was going to move to some other place, some other nicer country, but I didn't believe like I was going to be here. What about reaction is in Nigeria? Your family, friends, they was like shocked about that you're going to United States, because especially Nigerian players go to Europe, you know. I think not many players from Nigeria play in MLS, no? Yeah. Like few. Yeah, not so much. Yeah, they were a bit shocked and happy, because I kept it as a secret. I didn't tell anyone, only two or three of my friends. And so it just came out on the internet and everyone was surprised and happy at the same time. And my family as well, they were happy, of course. I find one picture. Yeah. Not the best ones from you in the United States, but I saw stadiums, I saw this atmosphere in MLS. Tell us more. What first feeling like you play in big stadium in Chicago? It was amazing, really. Preseason, of course, there were no fans. Then when we played our first game, our home game, it was amazing. The fans were crazy. It wasn't a full stadium because of COVID rules, but the feeling was electrifying. Was really good. Oh, Christian. No, I just remember this situation where we sit in Arcadia Stadium when you play in RFS, and I think Yuri sent me. Oh, you know, offer will go to MSL. What? Wow! Because it was very big transfer also for Latvia. Yeah. Nice. Congratulations. Tell us more about United States, like about football, the way of playing, like comparing to Latvia. Of course, I think, of course, it's like higher level, but maybe some details like more athletic or more technique. What about football in United States? You know, people think it's a bit easy here, and I remember the coach told me the same thing when we spoke before I signed. He said people think it's easy here. The first league game was really intense. In 17 minutes, 75 minutes, I covered the kilometers I normally cover in Latvia. So I was running and I had cramps. So that was how intense it was. Okay, sorry, but you play not striker, you play like winger, no? Yeah, because we had few injuries, though. I decided to come from the wing, or the coach asked me to play from the wing. Yeah, my first three games I played from, my first four games I played from the wing. Then the last two I played from center position. Yeah, like I was saying, so it's really intense here. The intensity is high. The pressing level is really high here. And of course, there are very technical players here. And here you have to be tactically sound, because it's all about tactics. It game. Every team has their tactics, and you have to be attentive. You have to be attentive and do everything right, as the coach tell you. What about fans? Do you feel like support, or they are crazy? Describe us, Chicago fans. Yeah, they support. When you're doing well, obviously, they really support. Our fourth game, they booed us because we hadn't won any game. So they were pissed, obviously. Rightfully so, they were pissed. Because we went to cheer them, went to clap for them after the game, and they started to boo at us. We deserved it because we didn't win any game. We hadn't won any game then, and it kind of geared everyone up. We knew we had to do more. We knew we had to get a win to tell them. And in the last game, we saw it right from the first few minutes. They were not cheering so much, but when they saw we were really playing well and we were really dominating, then they started to cheer up really well.
overall the supporters they are really nice. Few days before you play against team with like a few big names, tell us about this. Who was there? I think Chokros, Matuidi, and Higuain. Higuain. Yeah. He's fat like me or no? Not as fat as you. What was the score? Yeah, we won 1-0. Bravo. Higuain didn't score. We didn't score. Okay, come back to Latvia and I want to ask, do you like have contact with, I don't know, some players or coaches in Latvia? Maybe Nauris from Daugavpils? Nauris checks up on me. Alex as well. Alex Usov. Sometimes we text some players from RFS as well. We still talk on like Cedric. Cedric. Yeah. And Leo sometimes. Sometimes when I post they text me. So I still keep in touch with a few people. So in general we can like understand that you are happy with the time that you spend in Latvia, yeah? Yeah, of course. And I would like to visit sometime soon to just come for a holiday or something. So yeah, overall, I had a good time in Latvia. Ofer, there was one good question about comparing Latvia and Chicago. I can't find it, but it sounds like where is the more beautiful girls, in Daugavpils or in Chicago? Chicago. It has to be Chicago because it's different people from different countries, so it has to be Chicago. In Chicago, do you like visit some other sports? There was a question about baseball. Baseball, Chicago Bulls or Blackhawks, something like that. They have a few, but I haven't really visited because of COVID rules. So when everything is a bit opened, I would try to go watch like the baseball, the American football, and basketball maybe. Okay, I don't know. If you don't want, you can't answer this question. KZ asked, do you get the minimum salary set by the MLS wage floor, or do you earn more? I don't know about minimum salary. What is that? I don't even know what the minimum salary is. So I'll just keep that question. You just get salary. That's good. It's very good. Valdis prasa pagriez skaļāk, mēs nevaram tas pie viņa. Okay. What is the highest number of spectators in MLS with your game? I think our last game we had, first game I think it was 8,000. Because of COVID rule, we can't have full capacity. I think our last game was 12,000 or 20,000. I'm not sure. I remember. Mm. Yeah. After Arcadia Stadium, it's quite impressive. Yes. Yeah. But I think the game in Atlanta, they had more fans, up to 40,000 or so. It was crazy. The fans are crazy and amazing there. But for you, before in Nigeria, you play in such big stadiums with so many spectators? I've played in big stadiums, but not so much spectators like that. Okay, why asking? It's not a problem for you, like mentally, like big pressure or it's helps you? I like when people are watching it. It kind of boosts my morale. But in the first game, it wasn't. I was first 5 minutes. I was a bit pressured, but it wasn't because of the fans, but just because it was my first game. So when there are a lot of fans, I think it kind of boosts me. Kind of makes me want to do more. My dream is come to United States for 1 month. What do you do in like you wake up? Brush your teeth, eat breakfast, training, but after, what do you do? After trainings, because trainings here can be hard, I come back home, I eat, and watch Netflix. Netflix?
Hey, it's boring. Yeah, I think in Daugavpils was more fun, no? No. Here I can go to different places, but I'm just waiting. Sometimes I'm really tired. I have naps. I sleep in the afternoon, so when I wake up, I'm just tired and I just don't see my movies. What is your favorite episode from Netflix TV episode? The Blacklist right now. Blacklist, okay, it's classic. Okay, here is questions. Hey Ofer, what about traveling? Because I understand you in Latvia, you get in a bus and drive to game 2-3 hours, and you here. But there in your league, you have 14 teams, and I see this Montreal, Toronto, Chicago, New York, Atlanta. It's Columbus. It's a big traveling. You travel with planes, of course, yeah? Yeah, we travel with planes all the time. Every away game. Because these states are very far in between, so we always travel with planes. And how many games you have in regular season? I haven't really checked, but I think I would have to look that up. But before and after it's like playoff, like in NHL and NBA, yes. Yeah. After the first 10 teams in each groups, in the two groups, they come together and they knock out for the MLS Cup. Okay. And like in Latvia, you have Virsliga and you have Latvian Cup. In States, there is MLS and also some other cup or only MLS. Yeah, there is there is one cup. What's the name? Family Cup. Yeah, they have a cup. Okay. What about financial side? Like everybody wants to know about money. Where better, Latvia, RFS or MLS? Because like we now. No, seriously, where's better financial side? Daugavpils, BFC or Chicago Fire? You know why this question? Because many people think that in RFS is big money. Of course it's Chicago. You cannot compare it. It's Chicago. No. Because with bigger players and bigger salaries, there are players who get times 5, times 7, 8 of what I get. Ofo, thank you very much that you came to our stream, because I know you can say no and or don't answer me in Instagram. Thank you very much. Take care and good luck in the season. And last one from me. Okay. Who from RFS and Daugavpils is the best player to MLS? Not in like best, but especially for MLS. For MLS, Afanasios. He's good, but he's a bit old now. A bit old. he's a good player, but he's a bit. For me, I would pick him. Who? Ido. Akintola. In RFS have good players to play. Emerson. Yeah, Emerson can play here for sure. Leo. Sava is next. Leo as well can play here. Yes, most of them in RFS, most of them would play here. Okay, Christian. Your question. Okay. And now we know, because after a few days you have a birthday. Yeah. And now the most horrible moment in our history. Yuri, we will sing I Have a Candle. Happy birthday to you. You can't. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ofor. Happy birthday to you! Thank you. Congratulations!
Ofo, thank you very much. Thank you very much. Good luck, Ofo. Thank you, guys. See you. Bye. Thanks. Bye. Nu, kurš garākais streams mums pasaulē? Jā, pārliecinoši garākais 2 stundas un 7 minūtes. Bet forši ofors bija tā beigās, lai atslābinātu tautu. Ne? Jā, bet tiešām forši, man liekas, visi trīs puiši forši runāja par savu tēmu. Mums bija pat ideja vienbrīd, tā kā bija plāns varbūt laist LFF pārstāvi kopā ar Indriksonu. Es domāju, ka nebūtu tik informatīvi. Varbūt būtu jā. Bet tagad labāk, lai paspēsim, to mēs vēl paspēsim. Jā, cik viņam tur bija, kas viņam tur? 21 viņam tur bija? Nu, kas to lai zina? Kas saka? Kas to lai zina? Garākas pasaulē. Starp citu, draugi, bet ir nelielas izmaiņas mūsu programmā paredzētas. Jo, sestdien, kā zināms, ir čempionu līgas fināls. Un mēs esam ieplānojuši nelielu pārsteigumu uz to. Sekojot informācijai, sestdien būsim. Jā, es te lasu komentārus. Turpinām laivā. Tā, Aivar, davai vīlu izspēlēsim šodien. Davai tā maza kreklu izspēlēsim. Nē. Aivar, uzraksti, ko mēs šodien izspēlēsim, jo negribam drukāt pa vienam kreklam. Aivar, uzraksti. Aivar, ko izspēlējam? Aivar, dod ziņu, Aivar. Aivar, raksti čatā. Tā, kas vēl? Nu jā, sestdienas ziņas. Nākošu otrdien nebūs PPK. Bet mums viss būs kārtībā. Jā, bet mums viss būs kārtībā. Kreklu mēs izspēlējam. Nākošu otrdien varbūt būs Patreonu. Patreonu streams nākošu otrdien. Un pēc tam mēs to nākamo otrdienu pārcelsim nemaldas uz sestdienu, ja? Piekdien būs plānota lūrumbala Latvijai. Nezinu, ko jūs rītdien, es arī lietu uz esplanādi. Tas skaidrs. Davai. Jā, Patreon kom par futbolu. Nākošu piekdienu lūrumbala Latvija, Lietuva, Baltijas kaus. Otrdien Patreon. Mums lieli plāni, bet informācija... Pavisam, mēs informēsim sociālajās tīklos, kas mums kā būs. Starp citu parādi tos vāciņus, ko Aivars uztaisīja. Vāciņus jau rādījām, jā, jo projām Urda šopā varat iekārt. Jo kāds prasīja, ka vajag telefonu vāciņus, mums ir vāciņi, mums ir konīgs vāciņi. Jā, tur arī krekli, jo mums ir diezgan padaudz kreklu, tā kā. Labi, davai, pietiks vārīties 2:10. Jā, tiešām, man reāli nogurums jau 2 stundas runāju, un ar internetu cīnoties, tā kā. Davai, Aivar. Kručība Rabana, kurš tiks pie mūsu pāris kausiem kreklā? Un, starp citu, Jurī, tu jau sāks virslīgi atkal. Jā. Vēl kārta viena. Nu, un telefonu es acis izmiržīšu. Mārtiņš Z. Apsveicam. Lūrumbala ideāla, bet Pauļus būs tā, par šito vēlāk. Mārtiņš Z. sazinies, ja esi šeit, sazinies Instagramā. Ar mums tā kādu no mums Instagramā vai Twitterī vai Facebook kaut kur sazinies. Lūram ballē, diemžēl, Pauļus nebūs, bija tāda doma, bet Pauļus grib būt stadionā. Grib būt stadionā, satikt savus īstos... Draugus no Lietuvas, jā. Jā, valdniekus, lietuviešus, savus draugus. Nu, mēs kaut ko izdomāsim. Vienmēr sakot, nākamreiz mēs tiekamies sestdienu pirms Čempionu līgas fināla. Ticamā, kādu stundiņu pirms fināla mēs veiksim nelielu tā kā pušiņu sagatavošanu. Un tad jau, jā, Latvija-Lietuva, tad vēl Latvija-Vācija būs, taču viss kaut kas būs, tiekamies stadionos, ielās, visur, kur. Paldies, ka jūs esat, un paldies, ka mēs esam, un vispār paldies visiem. Mums arī beidzās. Paldies visiem, kas skatījās, paldies visiem, tiešām diezgan interesanti bija. Atā, tiekamies. Čau!
piedalīties 5 spēles polijā. Necīt, tu esi labākais. Postam, mums.